Veči, katrs atsevišķi, mēs esam viens pirksts. Visi kopā esam dūri. Pamēģina atlapt. Labi jau teicu, bet bumbā dosi. Kopā par skaistu spēli. William Hill LV. Nav svarīgi, kur atbalstam savējos. Svarīgi ir tas, ka mēs esam kopā ar viņiem. Domās un darbos. Oh, cik skaisti! Bet vai varētu lūdzu drūziņu ātrāk? Kopā par skaistu spēli. William Hill LV. Veči, katrs atsevišķi, mēs esam viens pirksts. Visi kopā esam dūri. Pamēģina atlapt. Labi jau teicu, bet bumbā dosi. Kopā par skaistu spēli. William Hill LV. Esiet sveicināti, visi hokeja draugi. Pirmā NHL watching party spēle starp Buffalo un Colorado. Šodien mūsu studijā ar Dream Team, Sandu Ozoliņu un Gunter Pasti. Nu, ko jūs labi man teiksiet? Kā pēc iepriekšējās mūsu pārraides, kur mums viss rekords pārsitām, ka bija Latvija, ka mēs visi trīs bijām kopā, tāds rekords nav bijis. Tā kā, nu, es šodien mēs nepārsitīsim, jo Buffalo 5-0 neieliks. un Girgensons 3 gols, piemēram. Labi. Man nu jākomentē spēli? Nē, tev nav jākomentē, tu varēsi. Tu varēsi es varēšu savs... tikai labi. Gudri runāt, jau tev nekādu atbildīgi to. Nē, ļoti smuks, smuks, un tu arī tādu par Colorado. Tā, nu, Sandu, iepazīstina ar Colorado Avalanche. Ko mēs šodien no šīs komandas varam sagaidīt? Labākā komanda šobrīd līgā. 6 uzvaras, 1 zaudējums. Ja nemaldos, ja es neesmu palaidis pēdējo spēlē. Nu, viss kārtībā. Uzbrukums, aizsardzība, labākie spēlētāji. Skauti labi, zinu. Skauti vislabākie, jā, vispār zinu, vislabāk, līgā, ir sevišķi Eiropas. Jā, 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 Eiropas. Viena austrum Eiropas. Vispār baigi labi, nu, viss redz. Jā, es arī dzirdēju, man viss pazīst. Jā, saka. Jā, un, jā, un, nē, nu, patiešām, labi. Muļķības garām, labi komanda, super komanda. Līders gan viens no labākajiem vispār, kāds jebkad ir spēlējis. Uzbrukumā visapmaksātākais spēlētājs, vai ne? McKinnons. Vispār līgā ir. Nu, McDavids tam arī labāks, nav? Viens no. Viens, ah, viens no, jā, jā, okay. Bet McKinnons man tā liekas saņem vairāk nekā. Ah, nekā pa Nari? Es... Nekā pa Nari? nekā pa Nari vēl saņem. Jā, viņš parakstīja pagājušo gadu, man tā liekas vislielāko biļeti. Ah, jā. Tam, viņam ekspresija caur tai bankai, tur žik, žik, jākādī. Viņam pas neprasa, ka viņš ieliek savu naudu iekšā. Nu, lūk, Vācarglīnī. Un Vācarglīnī pēc tam. Tam te ne. Pēc tam viņam arī pietiekam daudz maksā, lai viņš noķertos izgainas 1-0. Jo viņiem arī vislabākais kāds vispār var būt arī jebkad ir spēlējis aizsargs. Ja? Makars. Makars, ja, kas arī ir fenoms, kas ir viens no spēlētājiem, kas mainīs vispār hokeju nākotni. Jā, es ļoti pagodināts, ka viņš paņēma manējo numuru, tādā es saku. Es daļšu, ka viņš tevi ir skatījies. nu jā, nu, to es stāstu arī visiem pārējiem, kas mazāk zina, bet nu, noteikti, vai ne, tie ir, un plus viņiem vēl ir arī diezgan stabili palīgs sastāvs, kas arī ne tikai nu, ir atkarīgs no viņa snieguma uzbrukumā un aizsardzībā, bet arī paši kaut ko spēja izveidot, un tādā veidā viņiem ir balansēta komanda, kas viņiem pagājuši kaut nesanāca daudz traumas, un tās bija tās traumas, un tie spēlētāji izskrit ārā, kuriem viņi bija tiešām nepieciešami play-offos. Tās tās spēles, kad, nu, kad, ja mēs skatāmies pēc algām, ja, tāpēc pieminējām, ja, tad ir play-off ir tādēļ, tās algu pamatojums ir tāds, ka jūs saņemat to naudu, lai tinos play-offos vajadzīgajos brīžos jūs parādīt savu labāko hoķi. Tas nav viegli? Nav. Guņš. Kādas tavas prognozes šodien pa otru komandu? Buffalo, tu tomēr mūsējais spēlē, un es saprotu, ka tu sevišķi stārā neesi par bumbu. cerams, viņi neiekritīs ar seju salātā. Labi,
Bet nu, tā nopietni, ja tā nopietni runājam. Skatīsimies, nu, bet es tā teikšu, kā ir. Nu, nu, cik gads viņi jau grib tikt play-offā un nekādīgi. Un tas ir arī fenomens. Un Zemgulis saka, visu laiku tik parakst un visu laiku cerēs. Nu, bet tas ir forši. Pagājuši, kad viņi cilvēks stabili tiek pie naudas klāt. Nu, pagājuši, kad viņi otrā pusē ļoti labi hokeju spēlēja. Viņi kaut kā bija atklājušies, tur tie jaunie talanti sāka spēlēt un... Nē, nu viņa sezonas sākumā jau arī neko mēs sākam sezonu tieši Florida ar viņiem spēlē. Nu viņa elpojoša komanda bija. Cerams, ka arī tagad. Nu, reku tikai jūtāt Colorado uzreiz. jau iespēc. Uzreiz iegāja. Bet tu pašās beigās viņa tik labi tur. nu jā. Kas, nu, labi, nu, tādā jau tā sezona ir tās 82 spēles, ka nosaka tos stiprākos visu sezonas garumā. Un tie ir 7,5 mēneši. Kuros spēlētāji spēlē to regulāro sezonu, un tur jau katrs var izšaut kaut kādā īstā laika periodā un būt labāks spēles, un citi tur var sliktāk spēlēt, bet tādai viņi ir tik gara, ka tad jau arī nosaka tās sezonas labākos. Case of the game, mēs redzam, ja? No? No, futāna perola, no? Zum, zum. Nē, nu tu saki, Gāzī, vai, vai tas spiek. Eksperts ir gudrs vai... vai es taču neredzēju. Ko viņš klausījos, ko tu runā, nu? Nu jā, es tev teicu, lai tu uzmeti acis, jā. Nu jā, nu futāna perola, nu ko tas nozīmē? Nu kas, ka viņiem jātur tēmas augsts ir? Bet es nesapratu, kurai komandai tas bija uzdevums. Nē, es jau domāju, ka Colorado noteikti to tempu. Nu jā, šis ir apakaļ. Jā, Mičuškins no pudeles. Nu, beidz. Nu, bet toreiz... A, tu zini, kas tur bija? A, ot viņš zina. A, bet kā tu zini, ka viņš viss izstāstīja? Nā, kā tu zini, vai viņam ir pierādījumi? Pie vainīgi bija Ukraiņa meitene. Nu, kad tad? Nu, kā Mičuškina, tad, nu, mēs runājam par Mičuškinu. Bija Ukraiņa meitene parādījusi? Kā tu to zini, ka tu var to apgalvot? Tas ir nepierādām. Nu, tas ir nepierādām. Tas bija rakstīt, es lasīju to. Nē, nu jā. Nu, beidz, nu, atkal saka, tu tā izmanto to tur tauta runā, Johenim. Un pēc tam cilvēkam sabojā dzīvi. Es nezinu, man neinteresē, kāda starpība, ko viņš dar, ko viņš nedar. Tie ir profesionāls piegājums. Viņš nespēlē svarīgas spēles. Jā, tā tad bija pietiekam labs iemests. Kādēļ kā? Es nezinu, nu, nu es nezinu, bet vai līga pateica kaut ko? Līga pateica, viņi neko Līga arī nepateiks, viņi maliks tajā ziņā. Līga šī ziņā ir stipri. Viņi vispār neko nenesāra. Tu citu pa līgu runājot. Nē, es saku spēlētājs. Ja jūs apgalvojat kaut ko lielākai publikai, jums jābūt pamatam, lai to pierādītu. Savādāk šitās te baumu dzirnavas, ja, tas ir, bļēns, tas ir tāds, nu... Ir ceļš tagad. Nu, tieši tā, nu brājums, es līdās ierakstīšu Twitterī kaut ko, vai negadzam kaut kādu anonīmu kontu, nu un viss attiec zuzīt, vai ne? Nē, zem anonīmu nē, bet zem sauta gan viss panesīs. Nē, nu tad vēl jau vairāk ticamība ir. Tādēļ jums abiem diviem. Mēs nerakstam. Jaunieši. Mēs nerakstam. Jaunieši. Jums ir atbildība. Vai ne? Jums ir atbildība tā kā publiskām personām. Un ar, jā, noteiktiem, jā, jābūt atbildīgiem. Ja? Saprotams, tur bija kaut kāds incidents un kas tur, ko tur tādā jau viņi nerāda un nestāst, ka tas nebija jā. Tik svarīgi, lai... Bet viņiem tas nav izdevīgi, man arī vienalga ja būtu kaut kāds konflikts. Klubam nav izdevīgi savus nu, spēlētājus. Nē, viņi ir diezgan atbildīgi. Es tad teikšu, nu neko spīdošu, es tur neredzu no... No Buffalo? No Buffalo, dā. Nu, tur ir, ka mums ir Buffalo fans. Lai cik tas ir melnā grāzā. Es esmu tāni. Es esmu tiesnes. Tas sumbriņu vajadzēja. Klausies, tie Buffalo ir nofenderējuši no Minskas Dinamo to logo. Jā? Nu, apsties, abiem neviem kaut kāds sumbri tur ir. Nu, apsties, nu. Pagāni, nu. Tās. Nevarēju savējot. Tad Minskas Dinamo un Čiļabins traktoru, zin kā. Traktoru man arī tagad kaut kas tāds. Viņus ar vienu logo tragā, farm klubs. Neskatos to. Neskatos to, hoķ. Nē, es informēts vairāk, kas tur noteikti pārāk. Man tā liekas, reku brauc pirmā. Hop! Tur pārāk daudz. Kas tā viņiem ir par maiņu? Tu liņ būs, jā. Kā, tas tur tā kā... Piec melnie vārts. Piec melnie lejās. Sieniņa taisa. O, posties, nu, cik te viņi tur metīs? Es tā domāju, tu viņi divīs būs. trīs uz borta. Un nedabūjā rāt. Nu, ir sūdi. Bet labi, malači veči metās zemrīpām bazaru no malači. Šo. Tur viens... Pauze. Nebija gribas. Šitais atgādiņa žitnik. Pirms 30. Nu jā, Žitņiks tur spēlē. Jā.
Pirms mēs vēl, kā saka, iesaistam skatītājs, Guņš tevi prasa, vai tevi gala iekārtot Latvijas spēlētāju Anglijā? Tu vispār ko, zini Anglijā? Kā tā? Ko? Kur, jā, tu var, kur? Kur tu vēl var iekārtot bez Anglijas? Anglijā var. Var iekārtot? Kā tur ir līmenis? Nu, kāds? Nu, līmenis jau... Ja spēlētājs. Es tev pateikšu, ja tagad mēs ar vārdiem... Līmenis. Nē, vat līmenis, man insi līmenis. Viens ir mums tāds izcils spēlētājs, viņš spēlē Čehijas pirmajā līgā tagad. Tu negribi uzvārdu nosaukt? Kāpēc negribi? Kuldi jaunākais. Viņam bija 3-400 Dānijā, viņš teica, ka tas nav viņa līmenis. Viņš tagad ir pa 1000 eiro Čehijas pirmajā līgā Slavijā. Tas ir viņa līmenis, jā? Tur ir tas ir viņa līmenis, nu... Lai tu tā saprast, ko nozīmē līmenis. Ne, bet Anglijā... No līmenis Anglijas ir no 1200 līdz 2. Es domāju, ka jūs par hokeju rezultatu tādu runāju. Nē, nu, cilvēkam jau... Ne, nu, cilvēks prasa iekārtot, vai Guņš var iekārtot, kad spēlētāji Anglijā. Nu, var taču, nu... Nu, bet viņš pateica, ka var. Var bet viņam par 1200 iekārtot. Anglijā arī? 1200 līdz 2000, tas ir paundi? Paundi, eiro vai dolāri? Pirms nodokļiem vai pēc? Tīrajā. Ar aģenta procentu. Jūs skaitījies ar aģenta procentu. Es tur iedošu kompaņonam un aizmirsīšu jau par viņu, par to spēlētāju. Viņi jau tādēļ, viņi jau aizmirst. Bet pagaidi, Anglijā jau kanočik daudz tur nespēlē. Vielāk atdājies. Kā tas goli ir. Varočikam tur šodien. Pirmajās piecās minūtēs izstāsts, ka te būs 5-0, ja? Kad te... Es zinu, tas arī mānoši. Jā, arī mānoši. Tad pāriet vai tad tu līdz pāris iemetīs. Un... Es domāju, tas līdz pirmam vairākumam viss. Bet kā ir, ja tu, tu liels pārsvars vienai komandai, jūs tur tā kā iedo komandai, tā kā tem bremzēt vai tomēr met, cik var iemest? Nē, nu nav. Nu vienkārši tu spēlē. Un lielāko ties pat līdzīgām komandām vienai ir tā iniciatīva pārsvars, un viņi spiež kaut kādu brīdi, tur 5-7 minūtes, un liekas, nu vai tur visu periodu, vai ne, un nu, tad, nu, tad nu, pēši kaut kā nomierinās, un tas nav noteicošais, ka tā ir visa spēle tāda būs, jo viņi daudzreiz arī mainās, un pilnīgi liekas, ka divas dažādi līmeņi komandas satikušās, bet patiesībā viņas ir pat viena ir stiprāk nekā otra. Vārds sāks malvāt. Georgijos tur vēl vispār nav nemaz pieskārīts. Nevienas metru no malas. Jā. Teiksim, baigais brīnums bija, ka Georgijo, nu, teiksim, viņš aizgāja tur, viņš jau bija kaut kur otrais vārds sāks citā komandā. Rangeros. Rangeros bija otrais. Un te uzreiz viņi ielika pa pirmo no, čempionu valku. Komandā. Tur... A kas viņam īpaši nu, talants ir? Viņš jau arī Rangeros bija neko tā. Nē, nu tur vienkārši Rangeros bija pirmais labāks par viņu. Šis Jorkins. Tur bija labāks par viņu, un viņi ir ap divi labi, bet nu viens izrādījās labāks. Viņi nevar paturēt aps divus labus. Un tad līdz ar to Colorado viņiem, uzreiz paņem. Viņi paņem, jā. Un Colorado, tas viņiem tā ir vājākā vieta, kādēļ es ļoti diplomātiski izvairījos, ka tu man prasīji. Nevajag tā... diplomātiski. Nu jā, šodien te brīvais režīms. Nu es esmu atbildīgs cilvēks. Nu pagaidi, atbildīgs spēle vai atbildīgs? Viņš ir kārtībā, nu tā ir vēl pateiks, nu ko te jūs tur darījāt skauti vai ne, ka jums tur vārdsargiem nav. Bet tu pa vārdsargiem ne. Tu pa vārdsargiem neatbildēji. Viņiem pa vārdsargiem arī. Arī prasa pa vārdsargiem. Nu kad tad, nu? Es speciāli mācījos par vārdsargiem. Viņu pozīcijas, viņu tos visus, tā ir esmu varbūt nedaudz piemirsis un to visu, bet es veselu gadu, to vispār Čičiks man ieteica un to es arī izdarīju. Kas veselu... ir Čičiks? Dirds Atkvāns. Čičiks? Jā, skaidrs. Daži pat nezinu viņam īsto vārdu. Jā. Un es mācījos par vārdsargiem un tas izrādījās baigi nodarīgs. Jā. Nu, tu zini, ka tev telefonā pierakstīts ir iesauk, jā, un tu, es viņu vienreiz, zin kā, šis ir ģenerālais menedžers, un tā ir kaut ko tur Savickas un vispārie lielā sapulce, un es viņu nosaucu pa ģirtu, viņš neatsauca, viņš jau pats ir tik pieredzis pie savas iesauks, ka viņš jau pat pats aizmirst. Es nezinu, ar ko jārunā. Viņš neatsauca, zin tā kā. Nu, lūk tā. Man te viens jautā arī pat tev, Sandra, vai tu nevarētu Kurbadā uzlaist? Mierīgi. Mierīgi? Tā kā, cik Balderis gados vēl spēlē? Cik bija viņam gadu? Nezinu. Nē, nu šitas zinu. Šitas čelēs. Kādēļ tieši Kurbadā? Skaidrīgs pies otrā gada. 96. Viņš jau spēlē, 95. 51. Viņš ir, jā, vai 52. 52. 90. Es vēl Dinamo tā nevaru. 41. Tu te pa Balderi runā, viņš jau tādā pašā līmenī.
Tas 42. Nē, Helmuts bija fantastisks. Nu jā, kāpēc tas bija, viņš tā arī bija fantastisks. Nu, tikai citā nozara. Hokeja laukumā, jā. Nē, saprotams. Nē, nē, tur zin kā, ir liela starpība spēlēt uzbrukumā vai aizsardzībā tādā vecumā. Grūtāk ir aizsardzībā? Jā. Kāpēc? Nu, ne taču. Nu, nē, man liekas, ka nē. Nu, Gordy Holtz spēlē uzbrukumā tomēr, vai kā? Nu, tieši pagaid, tā, nu. Tādēļ es jau saku, ka viņi fantastiski un fenomenāli cilvēki. Un, ka viņi tik ilgi varēja spēlēt. Labi, hokejs arī mainījies, tā ir viss. Reku vai diekšā kaut ko? Pirmais normālais metiens, reku. Uzies, ko Georgijus dara? Peld ārpus pozīcijas. Nebija labi, vecīt, pa daudz izslīdēja ārā. Nebūtu paspējis. 8 minūtes viņam aizvēst. Ierakstīja kā skauts, jā? Izslīdēja pa tālu. 8 minūtē rīpa aizvēst. Tā arī tas process notiek. Jā, kāpēc? Pēc tam, ja grib kāds analizē, kas ir lielāks spečuks. Jā, tā kā, nu, spēle tāda diezgan dzīva, bez noraidījumiem. Bet mums ir jautrāk nekā tur tajā laukumā. Nu, kād noguruši izskatās tie Buffalo vīri. Ko tā? Buffalo vīri tādi pārguruši. Nu, rozā vajadzina puiši. Jā, parādījies. No zonas nelaiž ārā. Bet smaidoši vēl tādā visu kārtību. Ko forši, ka tur lielās reklāmas pauzes ir. Jā, nu tad tur... Var atvilkt tagad elpu, citā tur galvu griezā. Zin, kā liek, 5 minūtes ir pēc kautiņa, nu tā atpūst, tā kā ātrāk nemaz nevar iziet ārā. 5 minūtes vajag, ja liktīgi klapa bijusi, tad vismaz 5 minūtes vajag attālpa. Nu, pieķersimies jautājumu. Krišāns Renfelds saka, Valde, tev jautājums, vai Sanč kopā ar Guņu var uztaisīt vienu komandu Latvijā? Bija jau viena. Kāda? Mums bija Vilka OP. Vilki? OP. Ah, jā, pareizi, jo Vilki bija aizņemt. Bet Vilki bija aizņemt, nosaukas vadzē OP taisīt. Kas? OP? Jā. Operet? Operet, jā. Tā bija tāda operet. Operet. Jā, bija baigā operet. Soldauts katru vakar. Nu, mozoliņš pasta, tas ir savīstinājums. Jo vienkārši Vilki bija aizņemt. Tāpēc, ka Vilki bija aizņemt, jo te taču zin, ka vajadzēja. Jo mums ir Vilki vispār tādi baigi populārais. Visi ir Vilki. Jā. Baltie pelēvkie, visi futbols, volejbols, hoķis, visi Vilki. Da viņi no mums nošpika. Nu jā, nu nevarēja lāčis paņemt. Nē, jūs varētu tā kā nopredot viņu, no? Nē, varētu jau, bet nu jautājums, kāds būtu mērķis? Kāds būtu mērķis tam? Nu labi, par to komandu es runāju. Atkopu, cik reāli vispār tāda komanda ir? Kāds ir mērķis? Kāds nu labi, es kāds ir mērķis un no kurienes finanses? Nu, ja jums būtu, piemēram, tieši, ja mērķis, kaut kāds oligārs. Krievu, Latvijas. Vienalga kāds oligārs. Pasaka, es gribu komandu. Veči, jūs. 5 miljoni. 5 miljoni. Oi, pa 5 miljoni uztaisīsim, rausim te visu. Cik ilgi? Vienu gadu? Pagai, tu pastījies uz šito. Nevairāk. Tur pa 80 miljoniem nevar saraut. Tikai uz augu. Kā šitos rausim mierīgi. Tā, mēs tālu neesam. Jautājums ir prieš kam? Kāds ir mērķis tai komandai? Jautājums ir. Mēs varam uztaisīt. Jūs varam uztaisīt Latvijas čempionu. Pa Latvijas čempionu tur 700 tūkstoši. Un? Mierīgi, ja? Un? Jā, 700 tūkstoši pie šitā līmeņa. Bet kāds ir mērķis? Pa 700 sotaktu mierīgi. Kas spēlēs? Kāds ir mērķis? Nu, mēs jums atkal tikai kaut ko vinēt un kaut ko. Kāds ir mērķis lielais? Nu, kļūt par farm klubu Latvijas izlasē, piemēram, gatavot spēlētājus. Tas nav neizē, tas ir nepareizi. Ja? Tas nav, un tas ir koncentrācija vienā vietā bez vienlīdzības pretinieku, bez vienlīdzīgiem pretiniekiem nav konkurences līdz ar to brauc mazās. Tas ir jau sen gadiem izmēģināts, to ir mēģinājuši gan visos līmeņos, visās valstīs, ieskaitot NHL. Tas nestrādā. Skaidrs. Tad... Bet atrodam mērķi, un tad jau var domāt. Man jo, bija... lai dabūtu piķi, man jāiet pie kādu un jāsaka. Klausieties. Nu, mēs gribam šitās dekur. Nu, ot, nezinu, tu popularizēji vai ko, es vienkārši zinu par to situāciju. Rīgas zeļi, ja? Basītī, es nepopularizēju, es neesmu zeļi. Nu, es tev redzēju Instagramā, tu tur bildējies ar viņiem veci, kaut ko. Beidz, nu. Ne? Nu, ja es esmu Rīgas zels, tad tu es esi... Es neteicu, ka tu esi Rīgas... Tad tu esi kuils. Nē, pagaidu. Es esmu kuils. Labā nozīmē jau. Pagaidu. Zini, kāpēc viņa fotogrāfē? Viņš ir šis slavē. Es nebiju. Es nebiju. Nu, es tak neesmu zeļiem saistīts. Es esmu vefiets. Nē, zini, ka lefiets. Kāpēc bijušais? Es tev pie zeļiem. Es tev pie zeļiem. Man vēl krēku uzdāvināju. Tas nebija zeļu spēlē. Tādēļ es sajaucu. Nebija. Es biju vef spēlē.
Es biju vecs. Man kādā man likās, nu, tas tev vecīt zeļi patīk. Es saprast. Ai, tie visi. Man ne, ne viņam simpātiski. Cik... Rozā krēku viss kārtībā. Nu? Ach, rozā, patīk rozā. Man viņam nepatīk rozā. Man arī rozā krēku. Tas jau neko nenozīmē. Nē, nu labi. Es tā vienreiz pamodos rozā kākā. Tā izšķiras, ka ozā, ozā golf klubs. Kur tas bija? Uz laukumu pie piektās lūkas? Pie piektā caurumu? Ai, jā, nē. Es tā rasu, kur manējās drēbis. Pamodos Jūrmalā. Nu, redz, kā 10 minūtes nav neviens gols jau. Jā, brīnumai. Nu jā, bet tāda, nu, lai dabūtu finansējumu vai radītu finansējumu, ja nav, kam jābūt mērķim. Un tad ir kaut kāda jēga kaut ko darīt savādāk, tāpat vien, vai ievilkt kaut kādu ķeksītu, nu tam nav nozīmes, un tas ātri projekts. Nu labi, nē, tas ir viens klubs. No. Tu jau, es domāju, opa, ka būtu interesanti. No. O tā, a, tu teici Buffalo. Nē, viens teica, klubs ir viens klubs. Tu jau ļoti labi ideju pateici, nav jēga viens klubs, bet principā, cik klubs Latvijā varētu uztaisīt tā, lai būtu interesants čempionāts. Cik varētu reāli? Cik... Nepieciešami. Jā, nepieciešami. Puslīdz vienādi līmeņi astoņas. Astoņas komandas. Ja mēs paņemam par reģioniem vai par pilsētām, kas mums ir lielāks, astoņus. Tātad vidējais budžets kāds? Pilsētā, vidējais budžets trīs. Komandas. Es nezinu, par nu, budžetiem es runāju par tādiem. Nu, cik viens nu, komandas kā, budžets, nu, tāds normāls komandas budžets? Nē, nerunājam par budžetu. Nē, nu tāpēc, kad budžetu. Es uzreiz mēs varētu reiz atzīt. Spēles kvalitātei nav tik liela nozīme, jo spēles kvalitāte būs attiecīgi budžets, jo labāks spēlētājs. Jo labāks spēlētājs. Bet spēles kvalitātei nav nozīmes. Ir jābūt interesanti, lai es aizietu uz šo spēli. Skatītājs, ja? Skatītājs. Neskatāmies sportisko, aizmirstam sportisko. Skatāmies uz to, vai man interesanti ir aiziet uz šo komandu, paskatīties, ar ko viņi spēlēs, šis tieku izklaidēts. Viss. Mēs ne, mums nekad kas ir izklaidēts? Labs hokejs, meitenes dejo, mašīne izspēlē. Meitenes varbūt dejo, bet ne hokejā. Latvijas, tic man. Ne, kas ir? Bass, nu, basī vairāk. Vienalga, tā ir izklaide, atceramies, tas ir izklaide. Ja? Mums nekad nebūs tāda veida, tāda kvalitāte hokejam, kā ir NHL. Mums nekad nebūs tāda kvalitāte, kā ir Eiropas labākajās līgās un visās pārējās. Ja, ja mums nebūs tāds budžets. Mūsu ekonomika neatbilst to. Ja? Lai viņi būtu vismaz atbilstoši mūsu ekonomikai. Ja? Mums nebūs. Ja? Līdz ar to mums jāizklādē, jādod kaut kādu interesu, lai cilvēki iet uz turiem. Un tad ir pamats uzturēt tās komandas. Bet vienalga, tas, ir, tas ir arī futbolā, tas ir basketbolā. Nevar to skatīties dabūt. Viņi neiet. Atnāk Latvijas izlas pilnzālu. Un tas nu, ir baigi interesanti. Nu, nu, klubu tad, sistēma redz, nu, Latvijā nestrādā. Mums labi, ir es piekaros vārdiem dabūt, ja, bet vai ieinteresēt. Ir ļoti liela starpība. Tad jautājums ir klubiem vai vispār? Tas jautājums klubiem? Kāds tās... ir mērķis? Nu, es tev teikšu tā. Vēl, ja nebūs cilvēku, ar ko ieinteresēt. Piemēram, labi, tu var tagad uz Mogo, tu var tikai iet kaut vai dēļ ģiņšas mējas pasīties. Zin, kā uz Zemgalu tu var iet dēļ kārši skatīties, saproti? Nu, tāpat kā Rīgas Dinamo mm-hmm. uz Sanču un kompāniju gāja skatīties, zin kā. Tā, nu, hostur metu, vai ne? Hostur metu, tas bija pirmajā gadā. Bet nē, bet tāpat tās. Bet tas bija, uz ko tu varēji iet. Cilvēks nāk. Cilvēks nāk, lai tu redzētu visu. Tur tāpat arī kāds nekāds, bet tomēr pasaules zvaigznes braukāja pretīm spēlē. Un tas pirmos gads, jā. Nu, bija baigais līmenis. Es protiek. Play-off un visu ažiotāžu, kas tur bija. Baltie zirgi. Jā, jā tagad uz balto atbrauc, zirgi. Jā, tagad tev atbrauc ar balto zirgi. Tur panteris, Igaunijas tur. Ar Japānu, kur... Igauni arī tādi? Ko? Igauni arī. Nu, jā, nu tur ir... Žilbovskim gribēja piesiet, ka viņš pa kaut kā ķīniešu mērkaķerā, zini, apsaudz skolu. Jā, jā. Es tev teikšu, vēl līdz tādam vārdam aizdomāties vajag, zini, es, piemēram, savā leksikonā, nu, man pa tūtu tādu vārdu. Tev ir izsmalcinātāks. Ā, nu jā, nu man tāds, jā, viņš izsmalcinātāks. Tu dāvi, var es to bildi izlikt, es viņam parādīšu, jā? Nu, mēs vienu interesantu bildi man atsūtīju. Es, jūs tur abi kopā gribēs, ka tu izliks, jā, tad tu pasaki, es čeļiem parādīšu, lai viņi... Viņi, ja? Nu, skatieties, šitāda bilde.
Kur tā ir bijusi? Tā ir Mogola halē. Jā. Es trenējos. Es vēl koku nojām spēlēju. Bet tu baigi labā formā izties. Es vēl tad biju, es vēl tad pa naudu spēlēju. Viņš vēl bija izlases kandidāts sarakstā. Pēc kandidāts. Tas es tikko izņēmā. Tas jau tikko man izņēmā. Bet tev tāds drūms skats uz tevi. Tu paziņoji par izlases. Es, kad tevi ieraudzītu, man būtu bailes. Tas vismaz stāv tādā hokeja stājā. Šitas stāv tā kā barīt. Es pats trenējos un guļi man pavīt. Jā, nu viņš palīdzēja, rips deva. Rips padeva rips. Jā, es aizvēl, nu kā, piespēles un es tur skraidīju, pūt Els, un viņš man palīdzēja. To jau vienam pašam baigi. Izrādās, tu esi treners? Tu Rīgas Dinamo tik piedāvāji pa treneriet, jā? Ja? Starp citu, Goņam ir labāks metiens un labāk piespēļu kultūra nekā daudziem bijušajiem Rīgas Dinamo spēlētājiem. Tas ir tāds atklājums. Uz veikalē. Beidži, es beidzu. Apakaļ. Un tagad es dažiem labiem, kas uz mani saka, netīšām. Cik tu samaksāji viņam? Cik tu iemaksāji viņam par šitiem vārdiem? Es neteicu par backcheck. Tas ir neeksistējuši. Tālā zilā līnija, tālāks. Es sev esmu atskrējis. Nē, bet tā arī ir. Nu kā, nu labi, mēs runājam par kvalitātēm un visu pārējo. Nu tad tās ir meistarības pazīmes. Jā, tā kā, nu, guņi, tev šodien tu aizmigt nevarēsi. Manējā, ja? Tu aizmigt nevarēsi. Eri guņi, paēdīsim. Šitā, te tev metiens labāks. Es tev teikšu, nu, ja tā ņepu, es, nu, tad, kad es jauns guņis biju, nu, es visu laiku vazājos. Tur iet viss, kas, ja tur jautā, vai kaut kas neiet, jā? Ja? Klausies, nu, bet labi, nu, padomā pats, labi, mēs atgriežamies pie vecā labā stāsta, jā, Lindstrēm, jā. Nu, kā domā, guņi, jo, kādī, cik tev? 125? 125. Tas bija baigi labi. Es jūtos baigi labi. 125, kas ir? Kilogramu? 125 kilogramu. Es esmu 120. Cik tagad? 200? Es esmu 126 lidoju. Priekš man likās, ka es lidoju. 125 kilogramu. Jā, nu, bet tā patās, jā, tu netrenējies, neko spēju iemest. Glā, trīs reizes. Trīs reizes nedēļā, jā. Trīs nedēļā mēs divpusējām. Spēlējām. Nesaguri, nebija saguris. Nē. Nu, ka mums komanda bija. 125. Mēs trīs maiņās spēlējām. No 125 spēlēt labi Latvijas čempionātā, vienalga. Bet tā, uz būtu, no. Gāju uz bortu arī džeks ņēm. Jā, kā tād, bez. Es tikai to vien darīju. Viņš rūc. Labi, viņš. Un kā tie jutās tā pēc tiem? Respektēju. Tur bija iebaidīšanas mārketings. To sauc mārketings. Trash talks ar bija? Nu, kā, hashtags net. Kā bija? Vārdu, kā tu viņš ir? Mēs spēlējām, ja? Tur jau pa lielo viss bija baigi augstais. Bija, nu, meistarības kvalitāte bija. Tieši paša spēles. Nu, rips piespēles. Nu, tas bija jau, nu, normālā līmenī. Jo pa lielo visas komandas bija, kas Latvijas čempionātā, ot, kas pēc tam, ot, Vilki bija, ja, līdz Vilkiem tur Niks Brīk bija tur, kad mēs sākām akties, tā jau tā kā draugu kompānija bija, un viss bija ļoti labi apmācīt hokeju. Nu, elementāras lietas, viss mācīja. Tas bija padomju skolas. Padomju skolas, viss spēlēja augstā līdzi. Tad viss darīja, nu, viss jau citu neko nedarīja, ka hoķi spēlēja pēc būtības. Tagad jau ties kallē vai tur, jāmaksā. Nē, nu, toreiz bija jāmaksā. Nebija. Nē, nu kā, nu. Visu, nu, deņas. Pagai bija pusotra hala. Ā, pareizi, pusotra hala. Tā kā nebija paskatu. Tā kā nopūtās, viena hala nopūtās. Izlaid gaisa. Sporta pilī bija viss jādala ar daisvedotājiem, tā kā nebija jau tur arī tās iespējas tik lielas. A, kuri daisvedotāji bija? Kur viņi palika? Nē, es no nākošā jau pils bija otrā uzcēlās Liepājā. Trešā bija Liepājā. Jā. Un tur viss tas pārgāja, ja? Jā, nu viņi pēc izmaksām bija bišķi dārgāk nekā Rīgas sporta pils lielā. Nu, tas bija arī savu citu veidu ekonomiku. Tā laika marketings. Tur bija spēcīgs marketings. Tur kaut kas ir noticis, jā? Man tā, ko viņi raksta? Tur šiem slikts internets šeļiem, jā? Kad viņi tur nevarēs. Vēl prasa, Santo ar Hosta, tu kaut kāds ir sazvanies ar runā vai ir? Nē, es kaut. Kaut kad mēs runājām, kad mēs. Viņš bija Rīgā šovasar. Viņš ir arī kaut kāds skauts vai kaut ko dara? Nē, viņš tādā ziņā. Viņš bija Čeks vai Slovāks? Slovāks. Slovāks. Trenčiņ.
Viņš palīdzēja. Vienu reizi mēs runājām par mūsu latviešu spēlētājiem, kas varētu aizbraukt uz Čehiju, kaut ko viņš prasīja manu viedokli. Un tad šovasar mēs redzējāmies Latvijā, viņš bija atbraucis pie saviem cīņu biedriem jaunākiem. Un tas bija arī viss. Bet viņš ar hokeju vēl ir saistīts, jā? Es nezinu. Nezinu. Jā, tad viņš mātē Google'ē visu atradīs. Nu. Nu kā, nu ieguglēju un visu. Nu, vienu. Skaidra bija. Es nezinu, jā, tiešām, es nezinu, es neprasīju viņam vai... vai... Guņa, tev Matijs Baraņikovs prasa, ko no. Guņa var pateikt pa Arginto Milbergu, kurbad vārdsargi. Es to dzirdēju. Kuram uzvārds ir līdz štangai? Iedalīmi. Ja? Nē, nu ko, labi šaus, nu maz augumu, baigi maziņies. Viņam uzvārds ir tieši un štanga, žengot, stāvot tieši. Kas bija tas Košičkins Johedīk, es ieraudzīju, viņam pakaļ ir virs štanga. Nu viņam, jā, viņam, viņš tā kā tā stājās, viņam štanga bija to kubīgs. Ļosts nu, vietas, jā. Maz čels, labs kustīgs, nu... Nu, ot, fenomens. Ir, nu, ir fenomens, jā? Nu, jā. Nu, nu ar Čorni nebija liels. Nē, nu, cits laiks bija. Tad cits laiks bija. Tagad lieliem jābūt. Cits savādāks. Jā. Nu, tomēr mazs vārdsargs, nu, apsties, tā kā šitie lādē pa devītniekiem, viņam vienalga kāda Eiropas līgā varianta. Nav. Tā, tādiem žēl ir realitāte ar vārdsargiem, ka ir noteikts, lai arī cik talentīgs, cik atlētisks, cik... instinktīvs šis spēlētājs, kas spēlē vārdsargu pozīcijā, nebūtu, ir auguma limits, kas tīri matemātiski un ģeometriski liec viņam sasniegt augstāku līmeni. Tas pats, kas basketbolā. Ja nu, tev nav nevar. Auguma nu, pozīcijās, nu, un, jā, tev nu, nevar. Nu, nevar. Nu, tu, labi, tur viši vairāk, tāpēc, ka tu aizņem vietu vairāk, vai kā? Jā. Nē, nu, tīri bez šalbā. Tie leņķi, jā? Metienu leņķi. Viņi tu... sēžās uz... Tu, uz... Sēdiet... Tā, un tev visu aizņem, jā, visu un tev ir tik daudz, ja, vai, ja, ja, elementārs tāpība, vai tev ir tik daudz vietas, ja? Vai tev ir tik daudz vietas, viss, nu tur salīdzināsim, tur mazāk, un viss, tas ir, nu fakts, un tā ir lielākā diskusija arī mūsu sapulcēs, cik viņam ir augums, un vai tas augums būs pietiekoši garš, no, jā, lai viņš labi. Kvalificētos, neskatoties uz to, ka viņš var būt fenomenāls citās pozīcijās, nu citos aspektos savas spējas. Kas mums tur notika? Nē, nē, tur pauze. Jautājums ir tas, ka daudz prasa, kāpēc iet, bet man iet internets, skatos, man spēle iet, un es redzu, kā viss runā, bet, bet es nezinu, daži te raksta, kad... kad man arī tāpat karās mājā. Jā? Arī vod šitie kanāli. Tie vieplēs, jā? Gadās arī tā, jā. Viss laikā. Nu, zin kā, vieplēs tagad ir... Ah, nē. Bet tas jau pagaidu tā. Viņiem, tas ir no turienes. Tas ir no turienes, jā. Tur ir signāla jautājums, jā. MSG. Mērs nesko ir jā, te, jā, tik interesanti. Ne, mēs tā bišķi te tempu uzņēmām, jā, cilvēki... Nesaprot, ko mēs esam. Nē, cilvēki baigi. Saka, baigā pārslodz, viss baigi te iet. Mums ar te pārslodz. Baigā. Baigi labi. Sāna šodien labā garstāvoklī. Prask, tu baigi labā formāta cilvēku. Prask, ko tu darot brīvā laikā? Kačā? Bicīt? Nē, es nekačāju. Skrienu, jogoju, meditēju. Tas ir daudz atšāju. Cenšos dzīvot veselīgu dzīvesveidu, nedaudz pieskatu, ko es ēdu. Un, jā. Šī tagad pieskatu vai vispār ēdu? A guņa pieskatu, ko viņš ēd? Guņa? Guņa tabletes dzēru. Saucās, ir tās teicietas, ēdiet, lai pēc tam nav kā tur bītas, lai tablets nekļūst par jūsu ēdienu un otrā, jā, lai ēdiens ir jūsu tablets, kaut kā tā bija. Tā ir, tagad jau jādzer tablets, gribēju būt un aizmirst. Zin kā, tagad jādzer tablets, lai neaizmirst, ka jāiedzer tās pārējās tablets. Ā, jā. Sāca pirmajā. Jā, jāiedzer obligāt tablets. Skaties, Buffalo vēl vairākams ir. Nu, drīz var ielikt vēl vienā. Paties, ļaume, Čels pats, ļaume, pats, viss bet, dar pats. Bet nav varbūt tas, ka viņi iepriekšējo spēli Pittsburghā 4-0 zaudē. Kas? Nav tā, nu, Colorado zaudē. Nu, iepriekšējo spēli. Neiemest neviens vārds.
Un nav tas, ka komandai ir tāds, nu, tu jau zini, ka brauc tais izbraukuma tūrēs, nu, tāds nogums, tas tie zaudējumi. Kā ir uz psiku? Vai tu ej vienkārši kā, un kapā, ja? Mehāniski kapā, un saprotams, katra komanda, tas ir dzīves organisms, iziet kaut kādiem periodiem caur psiholoģiskiem, fiziskiem, vairāk, mazāk, kur, nu, viņi ir, dažreiz viņiem, ir un nav pamatojumi dažreiz it sevišķi, saprotams, lai pārdot spēli, meklē tur pirmās piecas, pirmās desmit, tur pēdējās piecas spēles un kaut kādā veidā cenšās atrast likumsakarību, bet patiesībā nu nav viņas, ja? Tur dažreiz labāk mājās vienu gadu spēlē, citu gadu labāk izbraukumā spēlē. Tad tur tas ir, tad tur tas ir, un tas ir mainīgs. Nav vēl zinātnes, ko varētu izmantot, lai varētu noteikt, kas būs kad. Nu, paredzēt. Nu, 82 spēles, tas tā ārprātīgi daudz spēles. Nu, ārprātīgi daudz, un viens gan ir, viens gan, ko ir novērojams, ka psiholoģiski tā komanda, kas būs ļoti, ļoti labi nospēlējis regulāro sezonu, viņai viss grūtāk klāsies. Tā ir bijis arī vēsturiski, viņa pirmā kārta ārā. Tas ir tik ļoti. Mēs jau cilvēt par projektu. Pirmā kārta vai otrā kārta viņi izlidos ārā, jo viņi nav pieraduši. Spēlēt tādā citā režīmā. Iziet cauri tām psiholoģiskajiem izaicinājumiem, kas notiek, kad zaudē vienu, divas, klops, trīs pēc kārtas. Kā mēs tā ietumēm? Kā mēs savāksimies. Kā mēs savāksimies, un tādā veidā arī tas nav tas sliktākais, ka tāda perioda ir komandām, jo viņas nobriest. Kā kolektīvi, kaut arī viņi spēlē kopā tur entos gadus, ja? Bet tas ir jebkurš tāds, nu, tas dabiskais process, dzīves organisms. Tas ir tev divi minūti. Nu, reku brauks to viņās, Benson liek norēdīt. To viņās, no, viņās Kolorādo atliks apakaļ. To viņās izies, astotnieks izies to viņa aizsardzībā. Reku, viņš jau bija, viņi arī paņēma reku. Hlaps pa kājām no aizmugurītas. Kur tu? Nē, tas mūsu laikos nebūt. Tik kaut kā cilvēki visu laiku raksta, ja kas tur ir? Agrāk tādu vispār nedod. Kas tad? aiziet. YouTube izrādās, tāpēc ir tas... YouTube pārslogots. Jā, nu tad... Hakeri ir ielausušies. Paldies, veči, ka jūs tā mūs skatāties. Jā, jā, tā kā... Ja karās virsū... Šitā nav mūsu problēma, tā ir YouTube problēma. YouTube jau karās jau. Paldies jums, mīļie skatītāji, ka jūs mūs tā... Kāpēc interesanti viņi, tas kaut kā tehniska problēma ir? Jā, nu tas nav kaut dzirdēts ilgi, kas nav bijis, ka nav, ka kaut kāds tāds problēmas ir. Jā, nu, zin kā, šitāds sastāvs ir, tad viņi jau speciāli to dara, jā? Jā, mēs laužam opa, internetu. Opa, ajajaj. Caurstaigājumā sēta. Viss beidzās. Vēl vien divi minūti. Nē, pirmais beidzās. Viss jau caur 1-0. 1-0. Jā. Vēl viens reku. O, mūsdienu tehnoloģijas sievu reku, tur bildes atsūta. Uzreiz, jā. Nu, skaidrs. Tad viņi paprasīja, ko viņš ēdīs vakarā. Nu, ko, mums ir viena interesanta tēma. Vienā, nu, starp laikā es gribētu runāt par mūsu bronzas izlases komandu, kura tad tagad startē, kā saka, jaunajā sezonā. Jā, mēs turpinām būt ēterā. Jā, visu laiku. Es domāju. Es... Ko tad tu ies ieraut? Tu pat var ieraut. Ūdenī. Pagaidu, viņš tikko stāstīja. To mēs tev palaidīsim. Viņš tikko stāstīja. Mēs tev palaidīsim. Normāls dzīves veids jogu. Un, viņš ir aiziet jogu? Meditē, tās vārds ir. Nu, es taču neesmu. Da, nē, nu. Es ir pajokoju. Jā, nu redz, vēlreiz es tam kultaram atbildu. Tā nav mūsu problēma. Kafi. Davai man arī. Viņš parunāsimies par mūsu Latvijas hokeju, par mūsu ceļiem. Nu, piemēram, sāksim mūsu vārdsargiem. Vat par Šilovu. Es gribētu zināt, teiksim... Sanda domas par to... Banējās, ši... tu jau zini. Nē, to arī vēl papildinās Sandu. Sands te nav dzirdēts patiecībā. Nu, no. MVP Čels. Nu, nospēlē lielisku sezonu. Un tagad viņš ir AHL-ā, tur, kā saka, piektais ritenis. Nē, viņš nav piektais ritenis, viņam ir jāparāda ar savu sniegu. Tad viņam vēl netic. Bet nav pamatojums. Nu kā, nu... Bronzas medaļa, MVP. Tātad es tev varu garantēt, ka viņš Latvijas izlasē būs pirmais vārdsargs uz nākamo pasaules čempionātu. Būs. Es tev garantēju. Elis nebūs? Nu, es domāju, ka iesāks ar... Pagaišies tu teici, ka Elis ir visiem pāri. Pagaišies. Nu, pagaišies dzīvi jau gads pagaišies. Tu man prasi, es tev saku par ka Šilovs pierādīs savu pasaules čempionātu līmenī. Viss tad viņam jau ir. Ja viņš to būtu, pat olimpiskās spēles tas nav. NHL, lūdzu, vai tu spēji
parādīt, ka tu esi stabils vārdsargs NHL līmenī. Viss. Viņš tur septiņas rips ielaid. Tas neko nenozīmē. Tā ir viena spēle. Labi, Gudas nostāvēja uz sauso Tampa Bayā. Tas negarantē viņam vietu. Ilgtermiņa pierādījums, ka tu var būt stabils vārdsargs NHL. Pasaules čempis, olimpiskās spēles, Špengler kaus nenozīmē to, kas nozīmē tā līga, kurā tu taisies spēlēt. Viss? Nē, nē, tāpēc, nē, cilvēki ir šokā vienkārši. Nu, Špengler kaus, tas, es biju es tajā Špengler kaus. Nu, pasaules par Špengler kaus. Nu, kaut kā. Nu, baig forš, nu, forš. Nu, pa, kas tur ir par Špengler? Atpūtas ir hokej, plezīrs. Kas tur ir par plezīrs? No rīta slēpojam. Vakarā spēlē. Bet tur viss slēpo, visi slēpo. Nu, nē, pat kalendārs ir tā uztaisīts. Saprot, lai tā vai tā finālā spēlē ar Kanādu, ja tas ambrīvoja Davos. Jā. Nu jā, nu, nu vietā es, lai spēlē pēdējā. Tu esi pats tur bijis? Jā. Tāngāk, nu, pagaid, tu toreiz... Nē, tu, mēs bijām... Ar Rīgas Dinamo nebija kaut kas? Nē, bet nu labi, nu labi, par Šilo. Un tas ir viss. Viņš aizbrauc uz treniņu nometni. Tur ir tādi paši vēl 4 vai 5 vārdsargi. Jā, katram ir kaut kāds medālīts, kādai viņš turien atbrauc. Viens ir bijis labs junioros, viens AHL, viens ir tāds, viens tāds. Viņi savāc viņus. Pēc tam viņi man šitās te kameras trīs uz katru vārdsargi. Viņi skatās, vai viņš noķēr viņu, vai viņam paveicās, vai viņam ilgtermiņā no 10 tādiem pašiem metieniem ies. 2 vai 3 iekšā, vai varbūt tās viens, un pēc tā viņi noteikti. Tikai tāpēc tā. Tikai pēc tā. Citi rādītāji pilnīgi. Citi rādītāji, nu kā, nu nav citi. Nē, nu jā, viņam cita tāda. Es arī tāda. Teicu, kad viņš ka pēc čempi, jā, viņam tas dos kaut kādu priekšrocību, ja būs 2 līmeņi vienādi, un tā viņam sēž tādu, nu, kuru mēs ņemsim, jā, šo vai šo. Ai, nu šitais labi pasaules čempi, varbūt tās kaut kas būs. Bet ja viens ir tāds, un otrs tāds, atvainojam, mēs ņemsim to, jo mums jāuzvar spēles. Pasaules čempis ir pasaules čempis. Nenoliedzam MVP, super varočiks un tas. Sandis atbildi, es gribu tiem skatītājiem, kuri ir šokēti, kā var būt tāds vārdsargs un netikt spēlēt. Te ir atbildi. Nu, Guņ, tu jau mums esi vislabāk māk noraksturot Špengler kausu, Šilo darbību un tā tālāk. Nu, raksturo. Tu gribēji teikt kaut ko. Es par tiem salīdzinājumiem super spēlētājs, super šitais. Šeisnaičiem, jā. Nē, nu, tad Sands okay. Ļoti labi pateica, ka pasaules čempionāts tā nav NHL. Viss. Pasaules čempionāts nav NHL, jebkura cita līga nav NHL. Elvis bija labākais vārdsargs Eiropā, ja, kurš nespēlēja NHL. Jā. Nu, arī nav tā, un vai grūti tagad, bija tik tiek. Vai ne, uz viens kājstēt, viss ķer un viss notiek. Arī nav. Soms, kas tas bija man pašam bija liels pārsteigums, Soms, kas aizsargs bija aizmirstēt uzvārdu, viņš aizbrauc uz Toronto spēlē, viņš KHL dominēja. Es tev duņu pateikšu. Jā, pēc tam Pederburgu viņu nopirkt. Jā, saprot, viņš bija dominējis to... Lehtonen. Lehtonen, nu aizsardz viņš. Viņš dominēja to KHL likās. Nu, viņš tur lādēja iekšā vispār. Nu, nebija neviens līdzīgs viņam. Viņš netika NHL. Viņš septītais aizsargs kaut kāds dažs. Viņš no sākuma Toronto bija, tad Toronto atdeva uz Nešo nākamajā gadā apkārt. Tev ir jāmāk spēlēt tanī līmenī, kurā tu esi. No otras puses, Balīņa. Jā. Pēc pasaules čempi, jā, es kaut ko redzēju, tu biji teicis, ka nu... Es teicu, hokej. Vai ne, kad, nu jā, arī izskatījās, jā, nu ko te viņš tur tagad meklēs, jā, nu, jau viņš tur pasaules čempionu iedominē. Bet tur ir cita kvalitāte, tur ir citi pieprasījumi. Citu uzdevumu. Citu uzdevumu, kas tev vajadzīgs, jā? Pa Balīņas krūmēm. Jā, pa Balīņu, jā, Balīņski, jā, Balīņski nav jāmet tur vārdu. Ne, te arī Valinska prasa, nu, mēs tu toreiz guņi, pa viņu labi pasmējies, jā, attiecībā, ko viņš tur redz. Pa visiem smējies. Tagad ir apakaļ, jā, bet tagad ir Montors apakaļ ar Ekblad, visi viņi, es domāju, ka viņam būs diezgan liela problēma tik sastāvā. Divi galveni aizsarg nāk apakaļ. Nu, jā, nu, bet tā ir ar bet atkal. Viņš būs pie, nu, tā ir, nu, tā ir, tāda ir. Principā, viņi ņēm, tāpēc, ka tie aizsarg nebija. Tā. Jā. Nē, nu, mūsu skatītājiem ir interesanti vienkārši zināt. Nē, tur arī atceramies, tur ir ar NHL tā specifika vēl daudz ko nosaka arī līguma lielums. Tagad tā kā, nu, tur viņiem tā ekonomika arī mainās un var arī paturēt spēlētāju, kurš varbūt tās nav tik labs kā viņa konkurence, ja, bet viņam būs mazāks līgums un tādēļ viņš var arī palikt augšā. Jā, tāpēc, viņam būs tur, būs, jo pret griestiem viņš nebūs.
Tas nozīmē to, ka viņš varbūt tās mazāk spēles laiks saņems, ja? Nekā viņš būs augšā. Bet būs augšā. Bet atkal tas viss lielais sloks būs uz tiem, kas nu, saņem lielo piķi. Nu jā, tā jau vienmēr bijis. Nu, visu, nu pa Balinsku runājot, teiksim, tas pārsteigums jau tev bija, ja? Kad vispār viņi parakstīja Farid. Bet viņš jau bija parakstīt. Nu, viņi parakstīja, tad parakstīja, zini kā. Nu, nu tu zini, mums te citi baigi spēlē un neparaksta. Viņš it kā baigi nespēlē un viņi parakstīja. Tā kā arī, tas ir tas, kas... Nē. Viņš jau bija parakstīts pirms pasaules čempions. Jā, jā. Nu jā, bet viņš pasaules čempions viņš neko nerādīja. Nu un, bet jā. Nu parakstīts ir. O, cik skaist mums jau tā. Bet parakstīts ir un tā nav problēma. Viņš tā tad, viņi jau nevērtēja viņu pēc viena pasaules čempiona aizmirstam. Lielie puikas nevērtēja pēc divām nedēļām. Viņi skatījās viņu visu sezonas garumā Čehijas līgā, kur viņi spēlē. Tās bija o, tu kā skauts tagad saka. Kad, piemēram, tāda Balinska skatās katru spēli katru minūtu. Nu, neskatās katru spēli, bet, bet izvēl kārā. Tās spēles, kuras ir, un tad ierauk kaut ko, kas viņiem patīk vai jā. Kas viņiem ir nepieciešams. Un pēc tam jau pastiprināt, sāk skatīties, ir, nav, ko mēs darām, un kad jau nonākuši ir, tad, kad lielā balsošana vai kaut kas vai diskusijas ir, nu, tad mēs jau skatās un sākam, nu, davai, tagad valkam visus ārā, plusus, mīnusus, visus. Atceramies, ka tagad var atrast visu. Tagad ir viss dokumentēts par katru spēlētāju. Un tad jau iet tīrāk analīze. Tāda, pat tevi zina vairāk nekā tu pats zini. Uz kuras kājas tu vairāk atspiedies? A, mēs studijā jau tikai... Nē, nu tevi profesionāls, mēs jau tā neanalizējam, kā nu, viņš... Tu jau arī savos tur, kā saka, nu, ka tevi ir tā, ka jūs analizējat tos spēlētājs, tu tā pats jūti, cik dziļi jūs tur ejat iekšā. Nu kā, nu piemēram, mums striedīga situācija un savākušies ir sapulcē 32 cilvēki. Pa vienu spēlētāju? Par visiem. Nu jā, jā, bet nu vienā kas mūsu visā sarakstā ir iziet, visi piedalās 32 cilvēki. Katrs no saviem departamentiem, Eiropa, Ziemeļa, Amerika, kas un kas. Un pēkšņi ir kaut kāda strīdīga situācija, kurš ir labāks. Bet viņi ir kaut kāda 80. un 81. Anok parāda mums, kas tur viņam labs bija, stiprās puses. Nu un tad ču-ču-ču, video operators uzliek visu, un visi 32 skatās. Nākamo parādu, nodavāj! Nu, nedomājies tā, paga, kur viņam tā lenta tur ir, vai ne, uz kuru pusi, viņš ir balto, melno, tur, saprot, un līdz tādam, ka viņš teiks tam. Nu, jā, sīkumiem. Nu, jā, nu, kur, nu, balsojam, kuram, kurš labāk patīk. Nu, tā, ka... Balsošana arī, jā? Nu, var, jā, nu, davai, nu nevar izlēmt, nu, nevar izlēmt. Klausies, man tagad ņirgi. Nu, tas ir pa 81. Ja tu iedomājies, kas notiek pa 1. otro, vai klausies. Ieklausies tagad šitajā variantā. Kas viņam ar lentu, kur viņam baltā, kur viņam melnā? Latvijas hokejs. A izolācijas lenta, atnesīs dērtu. Ja varbūt kāds aiziet uz veikalu rulīt nopirks. Man tev, par ko mēs runā? Un pēc tam tu runā. Ha, es atvainojos. A drīkstēt nūju palūk. Apmēram tādā. Un pēc tiem 32 ienāks lidošanas treneris un pasaka, klausies, viņš ar kreiso kāju tur pa centru, ne drīzāks atstumts. Jeb arī tāds variants, kā bija, es jau biju dzīvais hokejs, mēs, kur tas bija, kur es neatceros kādas komandas, bet līgu zemāk. Un tur bija tā, nu ar nojām, nu prižonki, jā, bija, ot, nu kur mēs spēlējām vilki vēl, nu Latvijas čempionāts un nākošā līga. Un komandā divi labroķi. Vienam salūs nūju, un viņš aiziet ņem spēles laikā nūju no otra. Un viņi noraidz. Pēc? Nu, viņš dabū noraidījumu. Viņš salauž nūju, nu tālāk. Tas viņam iedod noraidījumu. Tas pārspēj, jo tur iet laiks. Viņš ņem nūju un aizbrauc ar to nūju uz divīt. Jā. Tam no kā viņš paņēma. Vienkārši nav uz labo pusi nūju. Viņš paņem uz kreiso. Treners. Es toči neatceros kādā komandā. Davai, jāiet tev. Ar ko viņam jāiet, ka viņam nūjas nav uz labo pusi. Šitas ir labs gadījums. Nu, tas ir gadījums no dzīves. Bet jā, bet šitādi vajag iefilmēt un parādīt. Es domāju, nu, tas nefilmē tik, neviens. Tas tik tev var pateikt, kur tas bija. Tas bija 55. Skolas laukumā, spēles laikā. Jo es pa to ņirdzu, es saku,
maiņa un cilvēks, un ko viņam braukt tagad uz turienu, nu, noredījumu ņem to nuļu, no dažiņa. Bet tas būtu, jau, bet tas būtu labs, iebraukt tur iekšā. Būtu, tas bija. Čels ras, viņam jāiet, un viņi jau tā četratā jāspēlē. Viņi triet tā graiz, jo aizsargs nevar iziet. Tas bija labs vispār gadījums. O, tev dzīves gadījums ir. Kāds... Tu saki, izolācija ne tāda. A, viņi vispār būs. Klausies, man te raksta no viena pie jūras ciemta pirts, ka mēs raustotamies. Baigi raustās tieši vien. Ja? Pats YouTube. Nu, lai pārslēdz YouTube gal galā. No? Jā, var tikt tā kā. Skatāties tik tā mantā liekas tās jau no tagad. No pirts tev zvad. Proms, ka tu raustās viss. Kā ta pirtī? Tu varbūt tā izmigloji. Tā pirtī noteikti. Raustās viss. Es nezinu, nu ko. Nu, ucīš laika mēd. Nezinu, kas tā ir sezonā. Butes vai kas tur ir, nu? Nu, vēl tas būtu. Nu, ko pārēsim vēl pie konkrētiem jautājumiem. Mums nav butes, vai ne? Nu, vien būtu mums neesam. Pārēsim vēl pie hokeja jautājuma. Pēdmonta un visi šokā pa sezonas sākumu. Komandai tas uzbrukums ir, bet nu komanda vispār kaut kā. Kas tur ir, Guņa? Nu, nezinu. Es skatījos ar Vancouver. Što te pie 3-4 viņa degu un 5 uz 3. Viņam gandrīz 2 minūtes vairāk un bija. Tas bija šausmīgi. Ka, nu, vienīgais draizātlis tur uzlādēja vienreiz par štangu trāpī. Viņi vispār viņi nevarēja 5 pret 3, viņai zonas nevarēja aizstieties. Nu, es jau ceru, ka noteikti kaut kur, pareizi Saņš saka, lai bišķi ieskrienās, ka visas komandas jau tiks pie šprits. Zin pa lielo. Jā, jā, reku karās, es arī skatos. Jā. Nu, tā pārēja. Nu, es jau skatos. Galvenais, lai mēs nepaliekam stulbā pozīcijā. Ne, ja ne mēs paliekam, bet nu tik to kā var zin, arī pārēt cilvēku. Un, nu, gandrīz vai pirmo reizi tā atstēja mums iesaka cilvēku pārēt uz citu stream kanāliem. Ja YouTube sāk gļukot, varbūt arī kaimiņi ir uzdarbojušies, kāds pārgriezis. Ja tie tavēji ir šitie tevi. Konkurenti. Jā, jā. Konkurenti. Sporta centrs 100%. Tas nav konkurents. 100% sporta centrs grib tev izgriezt. Celmiņš, jā. Celmiņš grib izgriezt. Stāv ar tur kaut kādā. Stāv griež ar šķēmā. Tagad saka, ka nerūst. Ar foliju. Ar foliju. Jā. Kā tu guņi pateici, tā piec, tā nerūst. Sabijās, jā. Jā, jā. Nu, no tevs nobijās. Jā, beidzot. Nu, pa Latvijas hokeju bišķi vēl arī jāparunā. Pa Latvijas hokeju. Es zinu, ka Sandim nepatīk runāt pa Latvijas hokeju. Kādēļ? Nu, tāpēc, ka nav īsti pa ko runāt. Kā tev patīk mūsu, nu, teiksim, šī, es nezinu, kā viņi nosauc, Baltijas līga, ja? Nu, viņi sauc citu sauc par Baltiju. Es tev ne uz vienu spēli neesi aizgājis? Es neesmu trijām aizbīju. Jā, neuzveicināju. Man tādā es neesmu. Nu, pasaka, lūdzu. Man aicina, man vēl man mogu aicina. Tu esi ļoti populārs šobrīd cilvēks, tevi nedrīkst strīdēties. Kāpēc? Citā tu te paņemsi un noliks visu. Es nolikšu tāpat. Tad tev neaicinās. Strīdies, nestrīdies. Nē, nav bijis. Ko tu redzi pozitīvu? Ko tu redzi pozitīvu? Pozitīvu, nu, ja ņem salīdzini, zin kā, man te spēlē uzprasīja. Ir viņš labāks pa pagājušā gada čempionātu, jeb nav, nu, ja tā jautājums liekas, viņš ir labāks. Ar ko? Nu, ar to, ka... Karsums tāpēc kā pakaļ? Nu, tad viņi, tas vispār ir spožums. Mēju garsums. Spožums? Jā, tas ir uzspožums. Malējais uzbrucējs. Nu, viņš visu uzbrucējs. Viņi vienkārši spodrina tēlu Latvijas hokeju. Jā, nu, ne, labi, ko tu pateiksi tādā ziņā? Nu, kāds tas līmenis ir, teiksim, tāds pats vai vēl sliktāks? Nu, es tev teikšu, nu, divas komandas tur ir, kas krīt ārā. Nu, zin kā, ja... Tās divas lietuviešu komandas, nu, viņas reāli tā Viļņa un otru, viņas tur krīt. Draņš, jā. Jā. Nu, nav nekādas, nav interesanti, zin, ka būs 8-10. Nu, jā, nu, bet tur arī ir 8-10, labi, ka ne 8-10. Nē, nu, šitie Kauņi, nu, viņi ir alpojoši, tāpēc, ka tur 12-13 leģionāri ir, nu, viņi tur kaut kādu to bildu. Tur a, ja viņi 12 kanādiešus paņemt? Lai ņem! Lai ņem! Tad viņi būs čempioni? Bet ar to kaut kas sāks. Ar to, nu,
Bet tas cik tāds kanādietis maksā, kas māk spēlēt? Skatoties, kāds tāds tā kā Daugavpilī bija, viņš jau pats maksā. Tu atkal tevi. Nerunājam tur, lai iet šansē, nezinu. Nu. Bet pusprofesionāli, pagaidi, nu bet Somijā šis otrā līga arī. Tāds, kas pats maksā. Es domāju, ka jā, viņš tur, es domāju, vēl pogāja trenerim. Es domāju, mierīgi. Šito, nu, šito es neesmu dzirdējis. Nu kā, tur ceturtais numurs, viņš jau ar muguru nemācēja slidot. Zinu, viņam uz priekšu tā grūti bija. Atmugurīs. Bet klausies, bet iedomājies. Tāds Bobi Ors, ceturtais numurs, zinu, labrots. Bet uz priekšu viņš gāja, bet viņš tā kā brašīs nemācēja šitās. Nu, kā es pārliku. Pasliedēm, dragā. Nu, ko, normāli čals sezonu nospēlē, viņa Rīgas Dinamo spēlē, viņa ir 4-2 Daugavpilī. Ažiotāši, tur vismaz skatītāji nāca uz hokeju. Jā. Daugavpilī nāk, tur jau vairāk nav uz ko skatīt. Nē, nu, bet izējot, tu pareizi pateici pa kanādiešiem, kas atnāk un, nu, kā, pat kā trīnīti varētu dabūt kaut kāds kanādiešs? Jā, bez šaubām. Normāls, pat trīnīts jau te... Normāls, nu, ko, nu, viņi vidēji viņi Eiropā, nu, piecīšu rajonā. A tu zini, kad ir tāds, nu, arī man pastāsies, mēs nezināju, kad priekš ārzemniekiem ir arī nodokļu sistēma, tu samaksā vienu nodokli visu, un tu vari, un viņš nav tāda, tā kā mums jāmaksā sociālajie nodokļi. Jā. Viņi speciāli sportistiem izsituši tā, tā kā tos ārzemnieks. Eiropas diezgan... Savienībā. Nē, Latvijā. Latvijā ir tāda likuma. Tagad. Jā, nu man pa VF stāstīja, ka, nu, tie, es kā ar ārzemniekiem jūs čakarēties tāpat, kā ar visiem. Nē, viņi tur vienu nodokli čau un viss. Un tur, un, bet. Nu, bet es tik saku, ka tas ir nav sliktākais variants. Nu, bet būtības. Tad atkal, nu, tas pastos basketbolu, ja? VF. Cik daudz ir ārzemnieku spēlē? Piecinieku. Trīs. Pieci nav. Slikti? Nu, es arī, nu, es nezinu, ir kaut kāda. Tad, nu. Tur tā diskusija, vai ir, vai nav. Vai nu, ir nepieciešams, vai nav. Tu zini, cik latvieši spēlē ārpus Latvijas? 104. Varbūt tās, ja tie latviešiem maksātu to pašu trīnīti vai piecīt. Trīnīti, pa trīnīti tur neviens nespēlē. Nespēlē? Nu, jā, nu, reka, tur 150. Reka tava līmenis. Nu. Cēners 15 viņi tur spēlē, nu, es domāju. Nu, tā ir tā ekonomija. Jā, jā. Nu, es tev teikšu, es tev pa lielo cēners, jā, basketbols. Tas ir vispār tā kā nošķļauties, jā. No, ja mēs te uzskatām, ja runājam pa hokeistu, hokeistu tādu uz doto momentu cēneru mēnesī. Tas skaitās ļoti augsts apmaksā. Eiropā tā ir? Jā. Colorado mēs redzam arī powerplays. Pagaidām baigi nerezultatīvu spēli. Parasti jau te vajadzētu būt abi tāds uzbrukuma komandas. Jā, tad labi vārdsāk stāv. Tā nav? Vēl jau nekas tāds pa lielo nav noticis pie tā vārdsāka. Viņš tur bija tas spēles sākumā. Viņš pastrādāja aizsardzībā. Nu, reku, laikam tu viņā pastīsimies viņu vairākumu. Op, Rantanēs. Jā, teiksim, baigi te mūs uzkārās tas nejauši tas YouTube, lielais mūsu spēka krasts. Nu, būs jāatkārt. Jā, nu, būs vēl... Pret Vancouver. Jā. Tālajā krastā. O, nē, tad būs baigi vēl. Būs ir pilnīgi nokāries YouTube, jā, vai vēl kaut kas ir? Ir TikToks, jā, tā kā no, pieslēdzies TikTokā, ieliec saiti. Saiti ir kaut kur, ka var tikt, vai tur ir jāielogojās, jā? Ieliec saiti, lai vismaz mēs redzam mūsu vērts. No, visurienas lādē pa vārtiem. Jā. No, ja man nav TikToka. Ja man nav TikToka ar konts, tad es neredzu, jā? Jā. Nē, nu ir jau, te kaut ko redzi, nav tik traku, bet tu viņš parādās, tu nav, jā? Man arī iet. A, tas ir saistīts ar to, kādā vietā viņi ir, vai kā? Pirtī neiet. Aha. Globāls problēmas. Globāls pirtī, baigi globāls. Aizsīt ekrāns. Baigi globālās problēmas. Nu, žēl, mums tik interesanti diskusija bija, teiksim, iekarsuši mēs bijām labi. Viņš nojauts. No, tā ir jāstās hokejs. Jā, tā skatāmies hoķim. Nu ko, Colorado, ar viņiem es to iesetīs, nevaru galā. Nu? 3 sekundes, iemetīs powerplayā, vai ne? Iemetīs. Powerplayā. Jā, tu viņā. Kas tad Amerikas? Nē, to nodarbojās. Bet, iedomājies, viņi nav iemetus Colorado 4 periodus. 4 periodus, tagad iet 5.
Ja, tas, tā ir traģēdija, ka neiemet. Es nezinu šito. Nu, kā jums ir 1-0 ir nākšā mačā nevar iemest. Nu, neiet arī vārtos. Tu redzēji sākumā kādu momentu. Soldīgi met, ja neiet vārtos. Makars aizgāja. Nu kā, nu neskatāmies, tas nav ilgtermiņa, tā ir īstermiņā. Kā, pavērsies vaļā viss tā. 3-1 iegāzās. Īstermiņā. 2-0. Tas nebija labs. Jā. Kas iemet? Tas Powers? Nebija labs gan no aizsarga puses, gan no vārtsarga. Viņa tā kā mazākuma. Es teiktu 3-1 izgājiens. Kaut kas. Tādu vārtsargu. Tas ir tuvojis. Tur jāpanalizē, kā tur mēs nevaram noteikt, jo ir noteikti noteikumi, kā spēlēt 2-1. Un ja aizsargs nav izpildījis, tad tā ir viņa atbildība, ja savukārt, vai tas vispār uzbrucējis. Nu jā, tas gan aizsargam vajadzēja slīdēt, vai viņš nebija pārliecināts, un līdz ar to vārtsargs palika pa vidu un nezināja, ko darīt, un nenosēdz tuvo stūri. Bums, oj, nu tāda neņemās, ja? Nu, lūk, jā, nedomājies, ir vēl īsāks par centimetru. Nu, tad vēl diviem. Nu, garāks vēl lielāk iespējamība. Jā, viņam būtu jāaiziet vairāk no vārtiem, savukārt, ja viņš parādītu, ka met un atdot piespēli, nu, tad vispār tukšos viņam nebūtu iespēja pārvietoties. Jā, nu, redz, Colorado tādu, zini, es to teikšu. Nu, vēl tagad ir iespēja. Bet, zini, kas ir foršs mūsdien hoķī, ka tas nebūtu nav garantija, ka tagad tā spēle arī tā būs. Viņi var būt 3-4 un pēc tam bums aiziet uz otru. Tikai es redzēju, pirmais trenēns 3-0, otrs 0-4, atkal trešais 3-0. Jā. Tas ir tā kā pa viļņu, tāpēc ka viņš ātrs ļoti. Jā, ātrs un neparedzams. Dinamisks ātrs, jo ātrākā kustībā notiek viss, jo lielāk iespējamīgi kļūdīties. Aizsargs. Aizgāju. Tu vairs aizgāju mainīt. Ja. Es negribu mīnus. Es negribu mīnus. Tas spēj pārkāp pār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 
Uz mīnus viens uzreiz. Tu Grantanenam šodien dzimšanas diena, ka es tevi jau zinu, ka... Es sūtīju apsūtīju. Nē, tu viens atsūtīji man. Man atsūtīju. Es jau nevaru komentēt. Sūtīt, nevaru es tik nokomentēt. Tatars. Tatars. Kas ir, ko nozīmē Somam dzimšanas dienā? Guņš. Somam, normālam Somam. Jā, normālam. Rāgi dūņās. Jā? Rāgi dūņās. Nu, pirti aizsīt cekrāns. Es atceros, ko viņš dzimšanas dienā dara. Es atceros, Saņš tā, ka spēlēju šitie cēlējā klubā. Kura šinī, jā? Vienreiz, jā, es tieši Amerikā biju. Saņš man tūkoja. Viņiem bija tāds aizsargs, Hulēnijas. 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 Un viņš visu laiku bija nespēlējušās sastāvā, bet tāds divmetrīgi, tāds baigais milzis, zin? Bet nekādīgi tajā sastāvā netika. Netiek, un viņš tas Brains Trotievi visu laiku drāza, zin kā? Nu, tie, kas netika sastāvā, viņi tur, es tev teikšu, ņirgājās, ja? Nu, viņš tā drāza. Nu, lai uzturēja formu viņiem. Nu, Sansa tāds vajag demokrāt. Es jau teicu, man bija sūdīgi, es skatījos, ja? Nu, jā, jo tev bija poks, jā, jo... Nu, no man slinkumu, ja, ka tu saproti, bet viņam nav variāta. Un, zin kā, viņi trīs cilvēki tur, un nu, viņš vienkārši stundu tur kurbulē. Nu, viņš pie borta piebrauc, ja, nu, viņam arī nāk ārā tas viss. Un viņš šiek vakaru mazliet iedzēr. Viņš šiek bišķi vīni iedzēr. Viņš šiek kāds sešas pudelē. Bet tur varēja redzēt, nu viss Somas pareizi, tur bez sešām pudelēm nav ko ķert. Labi, tu tā... Bet tā ir pasties no citas puses, ja? Nu. Viņš par to, kā tu saki, drāšana, ja? Kur jā. Viņš tur skraidīja un tu līdz vēmšanas robežai saņēma 1,2 gadā. Jā, jā. 1,2? Nu, jā. Kad tad, nu, kā domā, nu, minimāla alga ir 800 štuks, nu. Ja tanī laikā tur bija nedaudz savādāk, un nebija tas algu griesti un viss pārējais. Oj, jā, viņam moments. Galvenais bija, galvenais būt augšā pie komandas. Viņš jā. Bija gatavs jau vēmstuļoties tur, zin, jo fārklubā ir 70. Jā, uzreiz. Tiešām Soma tā dzērā ir vispār? Nu, es nezinu. Principā... Kas ir lielāk dzērā, Soma vai Krieva? Tas nav izmēram. Viņi ir apsaldētāki, es jau teicu. Kas? Es neesmu nevienu Somu normāli redzējis. Nē, nē kas... tādēļ, ka viņi dzēr reti, bet daudz, bet dzēr Krievi viss, stabili. Un viss pēc kāds. Vienalga, viņam vienalga. Bet viss, kas ir, es tev teikšu, tajā spēlē toreiz. Tā kā Dinamo no 0-5 atspēlē.
Man, piemēram, bija interesantāk no ložas lejā, es skatījos, kā tur džeks pļāv iekšā. Viņam nesa, o tāds te sēdē, zin kā, tur restorāns iekšā apakšā, nu, ko tur 0,5, zin, skatīties. Tur 1, 2 sākās, 2, 5, zin, tur 3, 5, es saku, kā, kāda starpība. Saprot, tur džekam vienkārši, alu, alu. Zin, viski, viski. Zin, nu viņam un tu skatījies, un cik ilgi viņš zers, jā? Nu, viņš zēr, nu, es to teikšu, tur tāds, zin kā, nu vai nu tur pa viņu ņirgājās kāds, bet viņš vienkārši lik iekšā. Un plēs viski. Jā, un beigās tur mēs sīkstiedzo vinējām, jā, kāds savieptiet, tur, nu viņš vispār bez varianti. Un viņš izgāja no turienes. Viņa alkoholam tur nebija ne mazāko variantu. Un viņam pēc tam 5 ļoti? Jā, es nezinu, pēc tam Neredzēja. Jau viss hokejs skatījos. Pēc tam bija jau 5-5, jā? Viņš nebija viens no tiem, es šito nedzeru, jā, tas nav mans alus, es tikai tērvetu. Jā, tas nav mans līmenis, es tikai, jā, cēsu, es nedzeru, es tikai užaus. Jā, es tikai mazās brūvētu, jā, tur putas ir. Tur visu, ko nes, viņš tā arī visu. Nu, reku, Filipe L. Versaka, Zemgalē pārbaudīt vērtību, kad Soma brauc uz Jelgavu, dzēra lēto viņu. Alu uz dulla. A viņiem vienalga. Bet tu tek sombrauc, viņi tek visi jelga. Kāpēc alkohola mums ir pirmā vietā Latvijā? Nu, sombrauc uz Latviju. Nē, nu kā, nu... Igauņi jau arī. Soms jau arī, zin kā, viņi jau, nezu, viņi jau grādu nepazaudē, zin, viņi jau nezog grādu, viņi šņabīt uzvar ar aliņu, zin kā. Tas tā kā atšķēdītājs, zin tāds vieglais, lai ātrāk aizķēt. Jā, baigi vispār... Dīvaini, ka tas Buffalo, tad vēd spēle. Tā ir sākušas spiest ar Buffalo. Jā, vēd spēle. Tās tās šūpuls ir turp šurp, un tas nav noteicošais, kas tur galva rezultāts. Jā, bet galvenais viss zina, kad vēl būs play-offs. Jā. Tas ir tas, jā, nu, tā skrienot. Tur. Nē, nu, viss jau, nu, jā. Kā tā spēle aiziet, bet viņi arī, es skatījos, nu, vienu brīdi jau esam Colorado sāks tur mēs tiekšā, jā, bet ka neiet, tad neiet. Nē, ne, es tā teikšu, šī arī tāda mīcās pa kājām maisās te pirmai maiņai. Bet, nu, starpība ir tā, ka mēs zinām, ka Colorado būs play-off. At iedien būs. Nu, kur tu viņam sētīju? Mēs ticamāk, vai ne? Un tur jau tā starpība, un šitiem nav ko zaudēt, viņi tik vienkārši spēlē. Nē, zaudēt mazus. Ir daudz ko. Nu kā, nu padomā ja tu seš, pats. Vai cik tur tās sezonas netiece, zin, tur jau arī. Nu jā, tad tur jau bišķi ja savādā. Panākums ir, jā, ne, panākums, jā. Novērtējums vairāk nekā, ja tur, piemēram, augstākā līmeņa komandām, tur netikšana otrajā, trešajā raundā ir tradīģija, kur citam tikšana pirmajā raundā ir lielākais 10 gadus sasniegums. Es gribu, tev, Guņšu, tu sako Čikāgas jaunajam talantam, jā, tas uzreiz, tas, nu, tas, bet nāc, jā, nu, viņš tur uzstāst nu, tā nepatīk viņš? Nē, nu, kā, nu, tur nav tāda, nu, ja tu salīdzini ar kaut ko, nu, nav viņš tāda līmeņa, ka tur, pirmā viņš var uztaisīt, nu, kaut vai, ja tu ņem Čikāgo, nu, Kane laika un Taves laika, nu, tie bija zvaigznes, tur varēja redzēt. Nu, uzreiz pirmajā sezonā. Nu. Kā ir vispār jaunais ienākt talants pirmā sezonā? Cik, nu, Krosbīs ienāca, labi, ienāca, nu, tie pirmie numuri, kas ir ienāca. Nebija jau tās katram pirmās sezonas. Katram ir savs stāsts, un es pats esmu... Jūs četras gols iemet pirmajā. Pirmajā spēlē. Trīs, divi hetrik, divas. Nē, četras iemet. Jo, zin, nu, kā... labi, šis tavs arī iemet trīnī plus viens pirmajā spēlē un nospēlē. Nē, nē, bet Maķo, zin, kāpēc? Tu zin, kāpēc es biju? Tu, es biju tur. Jā. Tā, Čizi nu, kas uztēlā, ir čist? Es nezinu, kas tavs tāds. Es tādu nezinu. Arī pirmais rounds, piektais overall. Uz Rīgu pat atvedām viņu. Arī pirmais rounds, viņa, Sančka bija Anaheimā. Viņa uzcēla augšā no pirmais gads. Pirmo gadu. Tā. Un es atnācu trenēt. Jā, un Čizī tur pirmajā samanā. Spēlē, zin kā, viņi uzlaidz laukumu vēl pie normāliem partneriem, divreiz ripai pieskārās, zin ar viņiem, nospēlē 2 plus 1. 3 plus 1. Jā. 3 plus 1. Ketriks, jā, cepurs metāra. Jā. Ģērtu. Uzreiz tu cepurs. Ģērtu vēl atcēlās ar vārdiem. Ha, līgu man arī atraduši. Baigot. Es te pirmajā trenī, viņš pateica. Tu tikai krievs. Tu tikai krievs. Pēc tam 22 spēles ar barankām braukāju. Nu, varēja zināt to Gunter Barankām viņam dāvināt. Un mēs pēc tam sezonas beigās sēžam, zin kā mēs jau pieredzējuši, vai ne? Viņam iesauk Čīzi un nelaidīs salēju, vai ne? Bet kā var trīs iemest plus viens? Nu tā sanāk, viņš jau nav vienīgais, kam tāds ir bijis. Nu, daudziem ir lieliski panākumi vienā spēlē un pēc tam nav nekas vai tieši otrādi. Ja? Piemēram, tā, es pats apzinājos uz Hughes.
kad viņš spēlējot arī pasaules čempionātā, kas bija Rīgā, es pateicu, ka diezin vai. Aizsat? Nu, nē, uzbrucējs. Uzbrucējs. Un tā es skatos. Jā, jā. Vidēji 2,6 punktu spēlē, pirmās ciktur spēles. Jā, nē, viņš ir baigais. Nu, es tā, es kļūdījos, ja savos. Nu, tā, tas tur 18, 19, 20 gadīgiem džekiem vēl nav noteicošais. Tortons. Pirmos trīs gadus Boston viņu norakstīja. Viņš nebija pirmā raunda vērts. Pēc tas ir tagad viņš pabeidzis pēdējos sezonā. Jā, un, vai ne, un viņš tur rentos tur tūkstošiem punktus tur savāc. Tas nav vienmēr noteicošais. Ja? Es negribu ne balsot ne par, ne pēc. Es jau tādā esmu piesardzīgs skatos un pēc tam baigu tur saku. Nu jā, es taču teicu. Zin, kā vienreiz pasaka. Nostrādāju. Nostrādāju. Un tas viss ir tādēļ. Kokajās citu baigi raksturīgi. Basītīt. Tik nav raksturīgi, ja mēs iemetam 0 punktus, tā ir traģēdija vispār. Hoķi, es skatos, es fantasy spēlē, man ir līders, es skatos, viņam viss pa nulē. Nu, viens tur spēku paņēmiens, viens tur kaut kāds metiens, es domāju, kā var tā, basītīt pa nulēm nevar izbraukt. Vispār, tev izmēr to komandas. Klausies, bet pastāst man pa basītīt. Lod, labai, to es varu pastāstīt. Valdi, viens atdzīvojās. Nu, ko, es pa hoķi galīgi nevalku, tā es tikai fantasy uzspēlēju, vairāk es neko nezinu. Nē, es neprasīšu. Nu, kas, a, tu gribi dabūs atbildi, tāpēc? Nē. Es zinu, ko tev gribu pateikt. Presē raksto, tā ka Sanč spēlē, ja, tā ka tikko sāk parādīties, zin, tur otru nospēlēs naktī, tur atdevu, tur, saprot, bija pavisam citas prasības, zin kā, tur viss, nu, ko Sanč savāks punkts, jā, jā, ne, tur pirmais bija, zin, tu naktī, o, jā, vēl Arčam ieliek zin, o, forši, es uzreiz štoprīvu raizies, jā, šitās gājies pa brīvu, viet 0,5 pa brīvu, a tagad, zin kā, pirmajā laikā bija, tur, spēlē tāds, es tur negribu ne uzvārds, es viņus pat nezinu, tur pus kaut kādās Amerikas līgās spēlē, tur divreiz štāpīja pa štangu, trīsreiz pa stīklu aiz vārtiem, tur seši rips ildoja, nu, razmin kā tur tribīnēs, zin kā. Viss, nu, kam prišam tas vajadzīt? Tagad, bet tagad ir 14 čaļi, kas studē NCAA. No. Ot, Sandi, tas ir, kādreiz jau arī brauc, ļoti daudz brauc, ļoti daudz hokejist izbrauc. Nē, nu man, piemēram, tas vispār nav interesanti. Zin, ka viņš tur izdarīs divus spēku paņēmienus. Kāpēc tik mācīt? Es runāju par NCAA tagad. Nē, nu es vienkārši. Es runāju par to, ka viņš brauc mācīties. Nu vienalga, kā tas, nu Teodors arī pabeidzis, tā kā Amerikā. Nu Teodors vismaz līdz vārtiem aizbrauc. Zināju, ko to ripu darīt. Viņš vismaz viņu vārtos met devu piespēles, tāpēc rasnē viņš viņš netīšām. Gergensons. Uz mājiņu brauc. Pirmo reizi mēs ieraudzījām. Ko? Un vesels 5 minūtes. Nu, pusspēle. Pusspēle pagājās. Tas, nu, tas ir trešās, ceturtās maiņas uzbrucēja laikam. Bet viņam bija viens labs moments, ka viņš arī iemest. Mēs tā arī it kā YouTube atzīvojas. Mēs jau tik aizrāvušies par savu lielisku. YouTube atzīvojas. Par hokeju. Jā, tā kā parādīja Girgensonu, durši vien viņi domāja, nu mēs skatāmies, ka viņi bums parādīja, ja? No, jā, no. Citādi, ko te viņi rāda? Viņi tā kā nevarēja pieslēgties, domāju, ka YouTube salabos to savu feed. Nē, nu ko tu, Guņi, gribēji to pateikt, kad tu par to NHL gribēji teikt vai PHL? Nē, es vispār, es pa visu kopā gribēju teikt. Kas aizbraukuši uz Amerikā, ko lai viņiem, nu, a, ko viņiem darīt? Guņi, ko viņiem darīt? Šeit? Nu, tu rakstnieki? Šitie visi, kas te spēlē, nu viņiem nav nāku, viņi jābrauc kaut kur. Priekš manīm es parasti vārds spēlē, ir tagad cilvēks spēlē, tagad tu atnāc, un tā kā Saņš teica, tu atnāc un skaties, kā spēlē cilvēks. Tā spēlēt jau var visu tur akardionu, tur uz bungām var daudzīt. Guņam ir svarīgi rezultāti. Man, nu, vajag, lai cilvēks kaut ko parāda. Nu, labi, tagad, teiksim, nu, viņam tev vajadzīgs, lai jā, tu naktī varētu tagad atdot tiesu. Kur viņš tur ir saskrējies ar kādu netīšām mošiņiem? Cik spēku paņēmiens? Cik spēku paņēmiens viņš uztais? Plus mīnus tev arī īpaši neinteres. A tu tagad var naktī piecelties? Tu tagad naktī var piecelties un paskatīties kādu kaut ko? Es arī skatos, jo man bija. Nē, bet kā Latvijai. Ot bijis tagad sāņš skatījies, tu tagad var piecelties, dēļ kā? Pagaidi, tā bija vesela dziesma. Tagad Mervin rādīja. Jā, jūs tagad... No, ka kur šo skolu ikat? Ļubestība pret ļubestība. Nē, nu es sajūt, nē. Manējais pits aiziet. Ir... Priekš kam viņam tagad? Nu vecam cilvēkam pēc viņa, ja mēra auklas, jāatceļās, ja viņš nākamajā rītā.
Ieslēdz to. Highlights apsaukt. Atkārtojums, saīsinātos, pagarinātos spēju ar to. Tad bija vienīgā tiešraida un viss. Nu, tas saprot. Ja domājies, mēs izgaidām septīto spēli toreiz. Tur arī tā tie... Mājās viss pārdzērušies, skatās. Būs vairāk. Tagad Sanči naktī spēlē. Ne, to septītā spēle tā bija šāds. Mēs pat pāris reizes no Vudu braucām pie kaut kā uz mājās sadēties. Ar veselu delegāciju. Nē, bet tur tā romantika, kas ir varbūt tās nedaudz, nu tur pazudusi, ja, vai tas pieejamība. Agrāk, kad bija tas, ko lasīja avīzē, ja, nu tu pats iztēlojies pēc tam, laikam gols bija baigais. Bļājums, kas tur gols atlaicis no pakaļas, jo hei ielidoja vārtos, ja, nekas tur īpaši nebija. Ja. Bet tagad ir tā pieejamība apsties. Šinī aplikācija, jā, ja, paskaties. Tu var apstādināt, apskatīt. Paņem aizēju kafiju iedzer, apstādina, jā, atkal nu, spēlē. Nav tā kā iedzina. Jā, reklāmas jāskatās. Pagad nevar iet projām, zini, čurā pudulē, vai nevajag kaut ko. Tas ir, jo ņēdāja boka. Galvējam, jā. Un atkārtējiem neparādīs. Un es to neredzēšu. Nu, tur tāds, tur romantika nedaudz ir pazudus, jā, tur tā noslēpumaina. Es vispār sēdēju, man bija televizors uzreiz kasete lika iekšā. Jā, raksta. Rādīja citiem, vakarā taisīja otru zriņķi, jā. Es arī, tagad, kurā valodā grib, turā noskatīties. Arī, jā. Tāda surdo tulkojuma, jā. Nu, tad tur ir pazudus tā nedaudz romantika, tādēļ tā, nu, vairs nav tas... Un drīz jau būs tā, ka mākslīgais intelektam tu uzrakstīs, un viņš tev visu iedos tā, kā tu gribi. Nē, tā arī būs. Ne, tev nebūs tu, ar komandām jau drīz, tev pat nevajadzēs griezt. Bet es tev teikšu, tenī pašā NHL, tenī atmosfēra, tenī stadionā ir fantastiski. Jo tas ir notikums. Tur notiek viss, kaut kas iet, kaut ko kas tu, ēd. Kaut kas tur tenī starplaikos notiek? Tā. Mūs jau te nerāda, redz, mūs te rāda ģīmes kaut kāds. Kaut kādi jau izklaidu visu laiku. Piemēram, pasītīkais BNB, kas es tur aizgaidu, nu tur tāds šovs, tie divas minūtes, tu skaties, tur kaut kādi dzīvnieki iznāk, tad tur kaut kādi akrobāti, tad tur šauj, zinu, ka tas Maiks šauj. Jā, nu Maiks nē, bet tas bija 80. Gados. Sabot, tas jau nav tagad. Tas jau bija tad, kad es tur biju, es iebraucu, zin kā, no Padomu Savienības atbraucu mutu vaļā, vai vispār, kas te notiek, kā māk organizēt. Nu, tādēļ jau viņi ir tur, kur viņi ir. Jā, tā kā. Jo Ziemeļamerika jau sen ir nekoncentrējis vairāk uz spēli, kā spēles kvalitāti. Viņi koncentrējis uz izklaides kvalitāti. Nu jā, tas ir tas, kāpēc tu teici, labs vārds, lai tas skatītājs atnāk. Bet ir daudz, kas to hokeju skatās, vai daudz atnāk vienkārši dēļ atmosfēras? Gan, abi divi ir ieinteresēti. Kādēļ NHL tik daudz gadus, tas jau sākās arī, kad es vēl spēlēju savus pēdējos gadus, viņi visu laiku mēģināja radīt hokeju, kurā tiks gūti vārti. Nevien neinteresē aizsardzību, nevien, jā, kaut kur interesē kaut kāds super noķerka ar vārdsargs, visus interesē, kad būs goli. Tāpat tās, kādēļ mēs skatāmies auto sacīksts. Daļ avārijām lielāko daļu. Kur kāds sadeg mašīnā. Super, kur kāds sadeg mašīnā. Bet neskatāmies, nu, tur, zini, tur, vai paleciens, nu, kaut kas, kas rada to fantastisko sajūtu. Ir procents, kas skatās un novērtē to tehnisko spēli, bet lielākā daļa skatās dēļ. Tā. Bet es neesmu tas hokeja cilvēks, kas ir gājis. Nu, NHL es neesmu bijis ne uz vienu spēli, nu, Amerikā, bet, teiksim, nu, tur tomēr vēsāks ir. Tur jāģērbjās tāpat ir. Bišķi. Ja nav, tu nav. Nav. Nu, tas jau arī pārdomāts ir, lai viss ir komfortāli. Nav vairs vecies. A, kas bija Dallasā toreiz atceros, kad bija tie karstums, kad tur tajā hallē bija problēma? Nu, tas ir vienkārši. Kas tur bija toreiz atceros? Kondensācija mitrums gaisā. Un neko nevar izdarīt. Nu, nevarēja izdarīt, tu liek tos vilcējus ārā un visādos veidos, bet tā kvalitāte ledus, tā, tā nu, ar laiku paliek sliktāk un sliktāk. Mums finālā Stanley Cup pret Florida arī bija vēl vecajā stadionā, viņi bija pielikuši pilnīgi tos atūdiņotājs, ne, bet gaisa atmitrinātājs un sūc ārā to mitrumu, centās to gaisa cirkulēt, lai ledus nekūst. Vienkārši smitrā gaisā tas ledus kūst ātrāk. Tagad tādas problēmas nav. Ir, ja? Tāpatās. No laika apstākļiem atkarīgs. Jūnijā ir jūnijs. Tur maijā, ja ir plus 30-35 ārā un mitrums, nu tur neko neizdarīs. Bet labi, atgriežoties, vai basī.
Basija, es, piemēram, man patīk skatīties, labi, es arī vecā basketbola piekritēšu Jordans. Kādēļ es viņu skatījos? Atlētisms interesanti, no augšas liek iekšā, no puses laukuma. Jā, wow! Yeah. Ja? Un tas ir tas, kādēļ skatās. Aizsardzība, nu, bloks kaut kur arī fantastisks, bet tā, kā mēs zonu spēlējam, kurš zonu neļauj spēlēt. Nu vienalga, nu vienalga. Nu tieši tādēļ neļauj. Nu tieši tādēļ neļauj. Lai varētu no augšas likt iekšā. Nē, kāpēc viņiem ir tie saucamie tā? Kāpēc viņiem spacings ir lielāks basētī? Tāpēc, ka tu tur nevar palīdzēt no vājās puses. Tur ir tā, ja bum, tur ir zinām noteikumi. Ja? Eiropā visur čupā stāvēt, tu ej, tad tur viens iestāja uz vidu. A, tur tāpēc ir tie caurgājieni, un tāpēc tie gariem jābūt ātriem, lai palīdz no vājās. Tur ir pavisam citam atlētismam. Jā. Atlētisks. Jā, jā, līdz ar to tas viņi izdomā tos noteikumus tā, lai tiem skatītājiem ir interesi. Eiropā tur viens lielais krūmiņanki iestājās vidu, un visu neko nevajag. Tur ir man skatāmies, kas viņiem grosi ir lielāks, tad NBA tur 100 plus ir, vai ne, Eiropā 68-42. Nu, kur tu skatīsies? Saprotams to, kur tur johedi nav. Bet, klausies, tu arī man teici kādu reizi, kad hokejā, kad tu vēl sāk spēlēt, tad bija baigais aizsardzības hokejs, ja? Kad tu saka, ka nevarēji, bija tāds pārējais periods, ja? Pirmie gadi bija vēl, uzvarēja tie, kas bija meistrīgāki. Pēc tam pārgāju uz tīrāko taktisko aizsardzības hokeju, un tad bija briesmīgi. Tad mums tas... Mūsu, kā tu to pārdzīvoji? Nu, jo mazāk mēs kļūdīsimies, jo vairāk iespēja būs, ka mēs vinnēsim. Tāds bija moto. Trenerim un viss. Tev bija 6-7 iespējas gūt vārds spēles laikā. Tie momenti. Neskaitīja vairāk metienas. Ja, moments skaitīja, un tas bija viss. Un no tiem 6-7 tu iemet 1-2-3. Paskaties mūsējais, kad Anaheim aizpildējām līdz finālam. Jā. O, tur jau. Pusfināls pret Minnesota. Tas bija anti-hokejs. Kopā gūti divām komandām 4 spēlēs 7 vai 8 vārti 9. 9 vārts. Vārts ar karaļu. Jā, vārts ar karaļu. Vienā spēlē bija tikai 4 gols. Bābām komandā. Tā bija tur viens, bija 2-1. 2-1. Jā, tas ir vispār, nu kurš tev ies skatīties, lai kāds tur būtu hokejs. Nu? Vārtsargs jau arī, vārtsargam nav iespēja to fantastisko, atlētisko noķert vienu kaut vai pie rezultātu 0-5, ja? Jo tie metieni jau nav. Nu, tas moments. Kurā brīdī pamainījās? Bija tā kā no līgas kaut kāds? Viņi visu laiku. Kā viņi to atzīja? Sākās jau sarkano līniju. Noraidījumi, ja? Noņēma sarkano līniju. Tā jau viss pasaka. Vārtsargiem kā aizsargs. Nu, jā, uzsargīja mazāk. Tad aizmirsa par tiem ieliekumiem, ka varbūt legāli nelegāli. Atceries kādreiz mērītu? Mērītu, tu arī pateici, lieciet, cik līga. Jā, lai taisnāk. Tagad nevar ķeksēt, nevar aizturēt, nevar apķerties. Ja? Tur ar vienu roku pat var tikai otru roku jātur aizmugurē. Ja? Nu, tas viss ir kopēc. Nu, iedomājies tagad šitādi Špingalets zina līdz vārtiem mierīgi aizskrien. Nogrā, kur viņš aizskrien? Nu, bija sarežģīti. Viņi tur es uzreiz uz dakšām uzsēdināt. O, tās ņičušķins. Pastāsts, kas ir uz dakšām uzsēdināt? Uz dakšām? Reku tāds tā kā ņičušķins. Tev res, tev vienkārši tev. Tagad 2 minūtes, ja? Tagad tu... Viņš pieskat, vienkārši reku kustībā. Tu viņam pieskaries, viss. Jā. Agrāk tev mierīgi rast tev uzliek, tur apsties aizsarg, agrāk vārds nosūk. Redz, kā viņš ceļ, bet tik un tā divīdz būs aizvārts. Viss pa... viņš apķēra viņu, nevar. Tad varēja viņam ripa būt. Šitais nebūt, jo ripas viņam nav aizmirstam. Tagad nevar. Jā, man tad pievērsīsimies jautājumu. Man arī tas ir interesanti. Kā, cik daudz jūs esat vienā komandā spēlējuši? Esat spēlējuši? Asaņš? Jā, Republikā. Nē, es pret viņu esmu spēlējis. O, kāpēc pret? Jūs tagad divi čomu. Kā jūs varētu pret spēlēt viens otru? Nu, pagaidi. Kā pagaidi? Viņš paspēja tikai uzspīdēt. Viņš paspēja uzspīdēt un uzreiz aizbraukt. O, tu viņu aizlaidi? Nu, ne jau uzreiz. A, kā te jūs? Viņam bija jākvalificējis. Jā. Viņam vajadzēja iziet kvalifikāciju. Man vēl vajadzēja tavējo, ja? Nu, grūtam. Nu, te jūs kopā neesat spēlējis. Saprot, viņš spēlēja uzbrukumā. Tu viņam kādu piespēli iedēvi viņam? Jā. Nē, nu tāda mēs esam... Viņš varēja iedot piespēli? Cīdējus, es daudz piespēles iedevus. Nē, tu devu, vai viņš tādā? Nē, pagaidi, mēs pie juristiem spēlējām. Citos medību laukos. Labi, skaidrs. Nē, jau mūsu čempionātā, ja? Nē. Man te vēl vien prasa jautājumu, kur
Amerikā pilsētā patīk spēlēt, kurā bija tāda hala, kur tu aizgāji un baigi jūties labi, vai viss tad viss vienāds? Viss ir vienāds, tur nav, pilnīgi nav nekāds. Nav nekāda starpība. Nu, nav, nē. Teikšu tā, ir starpība, galvenais, lai būtu skatītāji pilns. Kur bija drūmi spēlēt, tas bija pirmais gads Karolīnā. Tā laika tur nāca 7-9 tūkstoši atnākot no Kolorādo, kur bija visu laiku izpārdots biļetes uz katru spēli. Tad bija tā. Tukša zāle, ja? Nu, tukša zāle, un tur sarkans. Nu, tad nu, viņi tur tik neveiksmīgi. Nu, sarkans, sarkans, nevar saprast. Atsot. $0 biļeti maksā. $0 Tur tā spēlē Karolīnā. Makārs stipri sasitās. Tas būs nopietni viņiem. Pats sasitās? Jā, sūdīgi ielikt bortā. Ielikt viņu kāds? Jā. Es tur būs neveiksmīgi, viņš nespēja aizsargāt. Plec? Nē, kas to lai zina? Galva, plec vai cedi vai kas? Jā? Girgensons? Un tas tāds, reku šitais ir Mēķevs Sokolovski, kas palīdz no maniem laikiem. Tas ir Sokolovskis, tas ir kaut kāds Baltkrievs, amerikāns? Nē, poļis cels. Poļis. Amerikāns jau trešā vai ceturtā. Jā, nu palicis. Ja šī zvaigznes aiziet, tad tur ir kā ir, ja? Reka, redzi. Pagrūda, kājas tā. Nu, jākši. Wow! Nu, te jādod divīt. Cēlis. Te ir divīt, jā. Te jādod. Te jādod divīt. Kā, nu, te jādod ir. Te pat piecīt. Bet vārds. Piecīt un līdz beigām. Bet pasies, viņš iegrūt. Nu, bet apakaļā gari neveiksmīgi. Jā. Nu, tā. Bet tas ir pozīcija, kur viņš nevajag. Bet tas ir hokejā. Mūsu laikā? Jā, tu nav vai, tu beidz. Nu, ko tu tālo? Cēlies augšā. Tātad ir noteikumos, ko mēs nezinām. Tas tur aptalēja un kaut jā, mēs esam viši atpalikuši. Nā, ko? Nē, nu, laiks iet uz priekšu, mums tādas tehnoloģijas nav. Un... Ot man interesē vēl vien tēma, bet varbūt to puslaikā... Tā mēs iepriekš jau pabeidzām? Gandrīz. Gandrīz. Kas bija iepriekš jau? Nē, man... Nē, nu mēs iesim ātri. Pilsēt, kurā vislabāk. Jā, ne, tu jau pateici. Jā, galvenais, lai pilns tādā. Jā, tas San Jose ir... fantastiski bija, vai ne? Tas pats New York. Pirmajā gadā, kā aizbraucēt. Daudz cilvēku. Kā bija uzreiz iet tādā stadionā spēlēt? Tas jau bija pārāk jauns es, lai saprast, kas notiek. Visi baigi forši tu vītās, es visi te nokārtošu. Veicās Buffalo. Es to teikšu, mums tā ir atzīvās. Čikāga vecā bija fantastiski. Vecā Čikāga. Kas tā bija? Tā bija tā Staples centrs? Nē. Nu, kāds Staples centrs? Ne Staples, bet tas no... kāds, kur Jordan spēlē viņi. Jā. Kā bija tā hala? Tagad United. United, bet tad bija Chicago Stadium. Tad bija Čikāga stadions, jā, un tas bija fantastisks. Ielieciet kādreiz, kad nav ko darīt YouTube'ā himnu 91. gadā. O, jā, visas zvaigžņu spēlē, tad jūs sapratīsiet apmēram. Kas tur ir, jā? Bija himna, zvaigžņu spēle 91. gadā, man tā liekas Čikāga stadionā, tas bija fantastisks. Un tā bija katra arī spēle viņiem, gan basketbolam, gan hokejam. Jā, nu tur jau bija Jordan laika atceries. Nu, tur vispār... Bet viņi, man liekas, arī vienu gadu bija finālā, man liekas, arī tajās gados. Čikāga, jā. Viņi, man liekas, pingvīniem zaudēja finālā. Es nezinu. 4-0 zaudēja. Varbūt tās. Jā, bet... Jā. Un tad viņiem tur tā... Nu, pēc tam jau viņi bija Kane laika, jā, kad viņi tur sāk ņemt visu pēc kārtas. Tas bija jau jaunajās. Jā, tā kā... Bet, jā, tā kā, nu, katrs stadions, ja viņš ir piepildījis. Guņš, tev jautājums, ko tu domā par traumu, Čehijai jau 8 bankas ielicis? Nu, tavs komentārs. Tauts prasa. Partneri, ne tie sūdīgākie, viņam arī to. Tad partneri svarīgi. Teku viens tikai pabeidz, pliekaņietis beidzot pabeidz. Bet tas ir tā kā, viņam, nu, teiksim, nu, es... Nē, nu, malāc, nu, ir kaut kāds... Šlīgi ir stipri Čehijai. Ok, labi. Tā kā vairāk nav komentāri. Ja, nē, nu kā, nu malāds. Nu, ja met, viņš atbrauc no Ziemeļamerikas. Jā, no AHL. Nu, viņš ir, nu... Uzreiz ir, jā. Labi, ir materiāls. Izlasē tiks? Izlasē tiks? Tas jautājumi bija. Nē, es prasu tāds. Ir, no, jā, tieši, ka jau tu vari iemest. Ā, makinen izdzin ārā. Ja jau tu vari... Oi, tur jau vārtu. Kaut kas dīvains no tiem. Laikam desmitnieki, domāju. Par ko? Par runāšanu? Laikam, jā. Nu, aizgāju uz ģērtu. Kas šitas pa treneru varbūt? Nu, jā, nu, uzvarēju Stanley Cup. Nezinu, bet vispār, teiksim, bija, ir jau tie saucamie,
nu, tā vecā NHL paudas treneri, kā tur vesels. Viņš jauns. Nu, jā, jā, bet vecums. Tagad ir pilnīgi nomainījusies tā arī treneri tā tas vecums. Tas jau dabiski. Nu, cik tad ilgi visi tie vecie tur... Paši, nu, visiem ir pensijas laiks, nu, kā jebkurā citā darbvietā. Nu, tur tie vecie baigi gribēja kontrolēt to spēlētājs. Šito te nabadziņu, kas tur no... Kur tu... nu, mēs liekam komandā paņēma to, kas... Ka, Babkovka, jā, divreiz Olimpiskuči. No, zinu, tu, es viņu aizstāvēju līdz tam brīdim. Šoreiz. Šitas viņš pat rāk, jā? Nē, telefonos ir, līdz, nē, tas ir jāsaprot arī, kā ir attīstījusies sabiedrība, kādi ir jaunie noteikumi, kādi ir pieņemtās normas, jā. Arī tas pats, ko mēs darījām, jā, tagad būtu vaiprāts, to nedrīkst darīt, un tas ir krimināli nosodāms un tā tālāk. Un tas pats arī... Nu, nē, nu nopietni, nu padomā tagad, nu, bet, nu, tas nu, debilisms, ja. Un arī jāsaprot ir, nu, citās arī, nu, puiši, ja, viņi jau ir uzauguši YouTube, TikTok un Instagram paudzē, ja, un tā, tas telefons. A, ko viņš gribēja panākt? Nezinu, it kā jau doma ir labi iepazīt to spēlētāju tuvāk, kas viņš ir ārpus laukuma, ja. Bet tu to nevar darīt tādā veidā, ielēsties viņa privātumā tik lielā, ja. Un tas nozīmē, ja, tas pats, nu, Nu, tad atnes savu ģimenes albumu, vai ne? Nu, klausies, ja man tur ir beibes vai ne kaut kāds, nu, viņas ģimenes albumā nebija, ja, bet nu, tad telefonā, ja, kas tur ir Džeka vai ne, kas tur arī, nezinu, tad Colorado, tas bija vispār šoks, es apbaudīju tagad, kad bijām uz sapulcēm un vasarā uz to draftu. Dērtuvē ir plakātiņš uzlikts, ja, par marihuānas lietošanu. Pat, ja? Jā! NBA jau tikai uzspiem. Un es skatos, viņi stāv pie tā pisoāru un lasu, vai ne, tā viņa noteikuma, ko nozīmē tas tur, kas tie trīs burts savienojums, kur tā marihuāna iekšā, un ko nozīmē marihuānas lietošana attiecībās pret sportu, pret līgu. Tad lieto, bet tikai pasaka, kāpēc? Tad, nu, tur ir viņiem viss izskaidrots, ja, un es tā pēc tam prasu, tam doktorim, es meķu, kas tas tāds? Viņš saka, mūsu štatā ir atļauts lietot marihuānu. Līdz ar to mēs nevaram viņam aizliet. Viņam jāpaskaidro. Ja tu lietos marihuānu, tad būs tā. Un viss, neviens neko nevar aizliet. Līdz ar to tā pasaule ir mainījusies tik traki no vienas puses uz otru, kad nu, tev jāiet, jāsaprot, kas notiek. Un šoreiz ar tiem telefoniem, nu, es vairs nevaru viņu atbalstīt. A, kāpēc viņu aizstāvēt? Tikai tāpēc, tā, ka man nebija... Zonsko... Čempioni izcīnījis, Nē, tāpēc, ka viņš mana personīgā, ir... Man personīgā pieredze ir bijusi pozitīva ar šo treneru. Man nebija nekādas tādas incidenti vai kaut kādas notikumi. Jā, un tādēļ es nevaru lekt uzreiz tanī visā, zinu, vilcienā, kur tagad viņi nodirš no galas līdz kājām. Man tāds, man arī bija diskusijas ar tiem, kuriem bija tāds. Es respektēju jūsu pieredzi un jūsu viedokli, bet neprasiet, lai es arī tādēļ balstoties uz jūsu personīgo viedokli, ja vai kaut kādu pieredzi mainīt savu personīgo pieredzi. Mana šo cilvēku nebija tāda notikuma, tādēļ es neatbalstīšu jūsu kargājienā. Ja? Jūs dariet, es nemaisīšos. Bet ja man iet prasiet manu viedokli vai manu pieredzi, es pastāstīšu savu. Bet pēc tā es jau teicu, nu vecīt šoreiz tu, nu, es vairs nevaru. Es gribēju zināt arī tavu, varbūt attieksmi par to brīvo marihuānu. Latvijas asociācija tagad sākuši baigi aizstāvēt, ka vajag marihuānu pārdot. Bet tad ir baigais jautājums vispār. Kā tu uzskati, kā vispār ar to var tikt galā? Ar ko tik galā? No tā to, ka tu brīvi var aiziet. Pagai, tad tas nozīmē, ka tu esi pret, tu gribi ar to tik galā, ja? Nē, bet nu... Es nezinu. Sportistam. Nu tā ir tava paša izvēle, vecīt. Tu esi pieaudzis cilvēks. Viss, tad tevi jāsāk ar tevi strādāt jau bērnu vecumā, principā. No, stāstīt, ka tas ir slikti. No ko tie visi šitie te elektroniskie labāki? Vaipiņu un šmaipiņu un kas tur tā ir? No. Vai tu viņi ir labāk? Kas tu vai zini? Tas ir jautājums. Nezinu. Es nezinu. Ja, es izvēlos nepīpēt to marihuānu. Ja? Ja man būtu noteikti kaut kādas nelabvēlīgas pieredzes, man būtu cits viedoklis. Šobrīd es esmu neitrāls, es nezinu, ko tas nozīmē. Ja man dēli pārāk aizrautos, vai tas ietekmētu viņu ikdienu, vai man tuvie cilvēki to darīt, un tas ietekmētu negatīvi viņu ikdienu, nu noteikti man būtu cits viedoklis. Šobrīd man nav. Man nav bijis saskars. Mēs pat nezinu, ko tas nozīmē. Mm-hmm. Tas ir kaut kāds, zinu, jaunais kaips. Man nepatīk.
Es saprotu, mēs esam padomu cilvēki. Mums ir tā vai nu pagaidi. Nē, lai aizliedz un tu kā aizliegt var. Mēs esam ļoti advancēti, moderni 2023. gadā. Klausies, jo stulbāks ir, jo vairāk vajag aizliegt. Pēc būtības. Nu, ja es saprotu, viss, kas ko nedrīkst. Bet tad jāaudzina viņš. Bet iedomājies, paņemsim padomu publiku, paņemsim, jā. Ja? Iedomājies, tagad būtu atļauts. Bet mēs esam padomu publiku. Pagaidi, mēs arī esam, pagaidi. Tagad pagausies, cik audzinātāji publika. O tagad mums mūsu laikā atļaut marihuānu. Tak viss padomu savienību būtu dūmot visur. bet nē, pat laikā... to ir stāsts. Nu, kad nē, tikai normālā sabiedrībā var atļaut. Iedot tagad 1905. Gadā Johaidi YouTube, viņi tur vispār nojūtos, jā. Ja? Nu, tu salīdzini to, ko nevar salīdzināt. Nē, nu, es domāju par izglītību, Sandi. Es domāju, ka, jo tu esi vairāk izglītots, jo tu saproti, ko tu dari. Izglītībai nav. Par to jau iet runa. Par ko izglītos? Kas izglītos, ka to nevar vai ko. Tur pilns kojas ir Johaidī, tur smaržo pēc noteikts substances. Tas nu, izglītība, kāda izglītība? Klausies, augstākā izglītība vai cilvēki? Tu biji PSRS un arī izlasē. Jā. Nu, es biju PSRS izlasē. Es atnācu, man uzreiz pirmajā izgājienā, kaut kur pilsētā ar trījiem džekiem, es četrā uzliku 8 polšus uz galdu. Nu, tas jau, soldos. Tā jau nav. Nē, un a, ko darīt? Tagad uzlikt 8 polšus, viņš sēdētu un domātu, ko ar viņiem darīt. Tolitē. Nē, viņš paprasīt, man vajag 2 kastas kolas ar to izdzert. Jā. A jums vajag dzērupmaizīt? Jā, paostīt. Saprot, rekord 2 puikas sēž, viņi tā tīrējā viņi nedzēr. Viņi tā tīrējā nedzerēt, vai ne? Jā, es tev varu pateikt. Nu jā, tu dzēri to agribu, vai ne? Viņi dzēri kokčikus ar Red Bull. Pieci hokejisti. Jā. Es gribu. Jā, un 16-17 gadīgi. Jā, un pieci hokejisti. Pēc spēles iziet ārā. Divas staļiķkas. Uz katra? Uz katra? Uz katra? Nē, nu vienkārši. Kad vēl grūti bija. Nu ko, nu uz pieciem? Sanāk vislabāk ir pēdējiem piektējiem, jo viņam paliek ot šis norā. Tas ir sekundes darbs, divas pudeles izdzert. Bet tad tev dzert. Tas agrāk. Bet bez kaifa. No. Vienkārši dzert no agrāk bija. No. Tev labāk sprits pakaļā un viss kārtībā. Un tad tev ir kaifs. Pirms kam tev tur jābūt? Saprot, alkohols agrāk mūs... Opa, netrāpība. Oi, tam pa sei trāpīja? Ā, nē, piecēlās. Paldies, Dievam. Ar Antonē. Ka man jau nepatīk. Agrāk, tas zini, tas tā iedzeršana bija, tas bija vesels process, zini, kā mēs savā laikā visu tur, 6-6. Gads, mēs visu tur tautu Spartakjādē kopā. Jā, taisnajā trāpījumā, labi, ka vēl bez liela atvēziena mauts, vai kur redzi? Skaties. Redz, viņam vēl uz tālām. Nē, pa sāniem viņš trāpēs. Un viņš viņam nērt iedev. Redzi, uz tālām rokām. Redzi, pārāk dzīvi. Oi, te būtu golds. Pārāk tālu rokas. Un, zin, kā agrāk. Bet viņi te baigi pasties maunsterē. Cik trāpa galu, tāda sitiena čaļa vispār. Pasties, salauzt, redzi? Veči, katrs atsevišķi, mēs esam viens pirksts. Visi kopā esam dūri. Pamēģina atlapt. Labi jau teikt, bet bumbā dosi. Kopā par skaistu spēli. Nav svarīgi, kur atbalstam savējos. Svarīgi ir tas, ka mēs esam kopā ar viņiem. Domās un darbos. O, cik skaisti! Bet vai varētu uz drūzdiņu ātrāk? Kopā par skaistu spēli. William Hill, LV. No pagājušo mūsu tanī ērā, kas bija tā pirms, tas būtu lielākais noziegums, zaudēt uz zilās līnijas. Uz zilās līnijas. Tas bija pilnīgākais. Jā, tagad tas ir okei. Un līdz ar to viņam arī viņu ienākumu līgas ir lielāk un lielāk. Viss ir priecīgi. Jā, kaut kā tur Buffalo kaut kā iet viss no rokas. Nu, skaties, nu labi, mēs pieminējām, ja tos padomājām, laiks bīcējas, kā, vai tev interesi bija baigās skatīties viņus? Kā viņus viņi nebaigli interesanti? Jā, vienreiz. Kā mēs sezonā, mēs viņus pa laikam ņēmām priekšā. Ik pa laikam. Jā, bet, nu, bet tas priekš vietējā. Hoķi jau, nu jā. Nu, tur hoķi. A, viņiem vajadzēja.
Viņa rekords ir vai nu atkal, nu labi, te atkal uz otru pusi TTT, ja cik tur gads pēc kārtas bija čempions. Jā, negais cilvēks skatīties. Nu nav interesanti. Visu laiku vinnē nevienam neinteresanti. Ne, arī nav labi, ne? Arī nav labi. Jā. Nu vajag to konkurenci, un NHL ir konkurence. Neparedzamība. Neparedzamība. Mēs jau atceries skatījāmies koeficientus. Un tur vispār bija kaut kāds 10 komandas, zin, ar līdzīgām šansēm vispār. Nu, reku, mēs tādi baigies peči, ka ne, 3-0. Jā, bet zvarījās pie vispār. Ot, es starplaikā gribēju vienu filozofisku jautājumu un uzprasīju attiecībā par treneriem tagad. Un es uzreiz tūliņ atradīšu, un tad bija baigi labais salīdzinājums. Vo, piemēram, nu, ot, par guņu tev sāksim ar tevi. Ot, ir par banki. Un kā tu viņu var salīdzināt ar Hartley? Ot, piemēram, ko Bankija paņēma basketbola komandu. Un Hartleys arī atnāca, vēl lielāka šuma atnāca. Kā tu ot, viņus divus varētu salikt? No savas skatu punktu. Pēc hokeja mērauklis, jā, nu, Hartleys labs treners. Stiprs. Nē, kāpēc tā? Sabiet, Bankija atnāca, viņš ko izdarīja? Viņš čaļiem iedeva to, Psiholoģija. Viņš iedeva psiholoģiju un katram iedeva iespēju sev parādīt. Savukārt, nu cit latviešu treneri, ko dara, nu, zin kādu latviešu treneri attieks, tas to darīt, tas to nemāk. Jā, un tas tieši ir latviešu. Un Hartleys var nāca tā domu, principā, nu, ka viņš, tad, nu, ka viņš ir neitrāls, nu, ka viņam nav tur viens labs, viens slikts, nu, ka viss vienādi. Bija tā, Sandi, principā, kā viņš ienāca, bija baigais uzrāviens visiem. Nu, tā ticība. Ko tu īsti gribi zināt? Es gribu zināt, kā tu viņu, nu, vai ārzem treneru, vai tāda ienākšana, liela speciālista, plus un mīnus? Skatoties, kāds ir ilgtermiņa plāns. Nu, bija jau, Kozols tā iznāca stāstīja, ka nu, kāds ir ilgtermiņa plāns būs, viss te mainīsies. Jautājums ir, kāds ir ieguvums. Kā viss mainīsies, redzēt. Nē, bet viss nemainīsies, nekas nemainīsies. Viss mainīsies. Tādēļ es prasu, kāds ir nu, tanī ilgtermiņa plāns. Ārzemes speciāli. Hartlijam bija viens, kas bija vislielākais, plus, ka viņš parādīja, ka var domāt savādāk, nekā mums bija ieprogrammēts. Un tad bija, wow! Kaut arī visu pasauli to jau darīja 10-15 gadus. Tikai mums neviens nevarēja pateikt. Nē, mēs tos visi ļoti labi zinājām, bet pēkšņi bija tā, ka nu jā. Tad laikam tā ir, ko citi ir jau stāstījuši, proponējuši un teikuši, ja? Un kas arī attīstījās. Kaut vai tas pats KHL mums piemēram. Pirmie gadi bija debīli, vēl joprojām tur uzskatīja, ka, es nezinu, Kandav ir, ja Kandavs nav treniņu nometnes, tad nekas nevar notikt, ja? Vai kaut kāda tāda absurda. Tikno ja? Variants. Jā, tikno variants, kas strādāja 70-80 gados, bet tā jau ir 2000 gadi, 2010-tais, 2015-tais. Ja? Bet mēs vēl maļamies par to veco Tihanova, Jurzīnova skolām. Viss tā jau, kā jau pirmajos gados, 7 treneri pirmajās divās nedēļās bija atlaisti paņemt apakaļ un atkal atlaisti. Ja? Tā arī viss palīdz civilizētāks. Ir daudz vairāk informācijas, bla, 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 viss pārējais. Un Hartley lielākais sniegums bija, bet ko mēs neesam izmantojuši, ir tas, ka parādīja, ka pasaulē ir savādāks sistēmas, ka var darboties savādāk, un ka tas tā varētu arī strādāt un dot rezultātus. Nu, es banki, ja es ņem tīri virspusēji, arī to pašu parādīja, ja, ka ir iespējams ar citu attieksmi ar citu rezultātu. Vai tas nozīmēs basketbolu vai hokeja attīstībā, to mēs redzēsim ilgtermiņā. Pagaidām es nezinu par basketbolu, es varu runāt tikai par divas gadus ir un viss iet uz augšu. Ja? Un tagad ir olimpiskās spēles, kur nekad Latvijas... Labi. Un ir Eurobaskets 2025. Okay. Trīs-četri gadu programma viņam ir. Viņam? Jā, nē, noslēgts līgums ar viņu. Un viņš ir, nu teiksim, tā kā Eiro... Kas būs pēc 2025? O, tas ir jau. Pagaidi. Tad man ir vislielākais jautājums, ko es uzdevu arī vienam no Gunter Pasts fanu kluba viceprezidentiem, kurš teica, ka tagad nu, būs kaut kas, ka gaidīs ir kaut ko pēc... Es atvainos par bezsaktismu. Engurs pirts. Paldies.
ka būs kaut kāds bliezienis, ka būs kaut kāds bliezienis. Tas pēc, ir viens no mūsu. Pēc sabrāk, hokeja čempionu no tā ir bronzi, ir, ka būs, būs, būs. A, ir? A, ir? Jautājums ir, a? Pēc, basala, pēc Latvijas basketbola šitā snieguma arī, ja? Kas? Nekas. Ko mēs gaidām? Nekas. Nē, bet jūs kaut ko gaidiet. Ko? Mēs ar valdības lai gaidām. Nē, mēs par šito runājam. Arī. Ko? Kas būs uzrāviens? Kamā, kur, kādā Nē, veidā? Es viņiem pateicu, ko vajadzētu darīt, nu, basketbola savienībai, ko vajadzētu darīt, kā varētu šito panākumu materializēt. Nākotnes attīstībā basketbolā. Pagaid, nākotnes attīstībā. Kā viņi izpaužās? Izpaužās tā, kad... Lai sasniegtu ko? Lai sasniegtu ko? Sasniegtu, teiksim, nu, kaut vai kvalitatīvi sākt strādāt ar jauniem. Priekš kam? Lai nākošās junior jauniešu izlases palikt stiprāks. Priekš kam? Un pēc tam, lai būtu nacionālais. Lai izlases, kur Latvijas izlases spēlētu olimpiadē un dabūt medaļas, piemēram. Jā. Un ko tas tev dos? Man? Jā, medaļas. Medaļas? Nu kā, basketbols prestižs. Tātad tev interesē tikai es nesaku vienīgi. Man. Nē, es... nu tu saki, tavs piedāvājums. Nē, es saku, ka klubu basketbols jāattīst. Pagaidi, tagad tu tagad pagaidi. Tas viss kopā. Nē, tagad ļoti divas dažādas lietas. Nē, klubu basketbols un pasaules čempionāts. Jā, klubu, ja tu klubu basketbolu neattīstīs, tie jaunieši, kas spēlē šīs pilsētās, tagad viņi vienkārši netiek spēlēt nekur. Ok, labi, tad ir jautājums. Viņi brauc prom. Klubu līmenis Šveicē ir fantastisks, viņi nevienreiz nav dabūjuši zelta medaļu. Bet viņi visu laiku topā. Viņi kaut kurā topā? 8-7. Otrie. Tik pa laikam. Bet viņiem ja mēs... klubu čempionāts ir super. Tātad labi. Mēs atkal saskaramies, kas ir mūsu mērķis. Pasakiet konkrēti, jo pasaules čempionāts, Eiropas čempionāts izlase ir viens virziens, klubi ir cits virziens. Bet bez spēlētājiem nekas nenotiks. Bet kur viņi tad notiks? Davai, es tagad... Tu gribi izsūtīt prom uz Ameriku? Es nesaku. Nē, bet es saku... lai viņi attīstās. Nē, bet tādēļ ir jautājums. Tātad, lai attīstītos prieš kam? Klubu komandām vai izlasēji? Viss kopā, jā. Visam basketbolā kopā. Jābūt ir attīstībā visos posmēs. Jauniešos klubos izlasē. Tātad ja izlase ir pakārtota, tātad tev nevajag izlasi, tev vajag klubus. Vajag spēlētājs. Klubus vajag arī hokejā. Saprot, mēs esam... Es sapratu, ko tu gribam. Es gribu saprast, kad mēs visi runājam par sportu, par jebkuru. Mēs varam runāt, es to pašu arī tieši paši tie jautājumi ir man hokejam. Ja? Gan hokejam, gan futbolam, gan jebkuram, badmintonam, vienalkam. Nē, labi, komandas spēlē vairāk. Ko mēs gribam? Ko mēs gribam panākt? Kas ir tas? Tu pateici, medaļas. Klausies. Tas, mēs, ir, tas ir pats pēdējais. Tad mēs paņemam... Nē, es tev saku. Nē, nu redz, bet tu teici, izlase, jauniešu izlase, tā izlase. Tu nevienu reizi nepateici. Vefs, Zeļļi, Valmiera, Ventspils. Klubu sistēmu jāatīst. Tu nepateici, tu pateici. Jaunatni. Ja nav labi jaunieši spēlētāji, viņiem nav kur spēlēt. Pagaidi, nu labi. Kāpēc, tu pats uztraucies, kāpēc klubos spēlēt tur piestraucies, piemēram? Kāpēc? Tieši tāpēc, ka nav spēlētāji, ko zielikt. Vispirms jāatīst. Kā jau... nav? Tu teici, 100 spēlētāji 104, spēlē. Bet tie ir tādi, kas tur spēlē. Bet es runāju, ka mums ir labs gēns. Mēs vienalga, ko, kā varam spēlēt. Mums nav ekonomika, kas var atbilstīt Pareiz. Tik tos labos gēns. Pareizi, to jau Tad, Nē, kur mēs kas, esam? Kas, piemēram, būtu iedot, nosacīt kaut kādu 5 miljonu hokejam, 5 miljonu basketbolam, lai attīstu šo sistēmu? Kas šodien maisa? Nekas. Uz doto momentu tas būtu baigais. Vismaz vietējiem čempionātam. Ja Nē, iet, bet manuprāt liek naudas tēriņš. Viņš tā kā ar nesgulds. Nē, bet tādēļ ir tas. Es neoponēju tev, es oponēju visam. Ja, ka a, pasakiet, ko tad vajadzētu darīt? Pasakiet. Vienalga. Nē, bet pagaid, tu pasakiet. A, es tev prasu. Darīt? Nē, tādēļ es tev prasīju. Kas ir tavs galvenais mērķis? Ja tu saki izlase? Ok. Izlase kaut šajā virsotnē. Kopējais nav. Noteikti nosakiet man konkrētu virzienu, kurā mēs iesim vispār sportā. Konkrētu virzienu, ko mēs gribam. Masveidību, veselību, profesionālo. Kvalitāti. Pēc tam atlasīt kvalitatīvākos. Jaunieši. Un tā, a kā, tas a kā, ir absurds. Tas ir vispārinājums. Nē, nu es to kā notiek? Jā. Tā Visiem ir mērķis NHL. Viņiem jā. Ir pie kājas pasaules čempions. Drusku ir ok. Mums nobaktīgā valstī ir daudz NHL spēlētāji. Nu NHL? Ko tas dod mums valstī? Es to teikšu tā, zin, pēc manām domām, kur basketbols ir tagad kriet augstāk.
tuvāk. Nu, dēļ forziņa. Nu, dēļ forziņa, nekā hokejs, jo kāds nekāds vietējais čempionāts tā vai tā basketbolē labāk. Nu, beidz, kādreiz bija baigi labs. Tagad jā. Viņš ir nolaidies arī līdz zemākajiem punktiem. Nu, labi, bet, nu, tik zems kā hokejā nav. No. Jā, bet tagad... Sakrot, jā. Vislabākais ir futbolā. Vai cik tu tad... Nu, vislabākais nu, šobrīd nē, sakārtos tāpēc futbolā. Tāpēc kā ārzemnieki ir? Ārzemnieki? Krievnaut. Es nobraucu tur. Es domāju, kas par izlasi ir atbraukus spēlēt. Es neesmu spajokā. Es nopēju, es domāju, saku, klausies, kas pie mums spēlēs starptautiskā spēle kaut kādā. Nē, tas ir viens no klubiem. Jā, tur pa 7-8. Nu jā, nu... Nu treniņas. Mums jau savu nacionālo spēlē. Bet ir vismaz, saprot, viņi Eiro kausos labi tur tiek tur tajā pirmajā stadijā, zini? Bet tā vai tā pirmajā, otrajā stadijā, bet tur tu vismaz var uz kaut ko aiziet pastīties, vismaz kaut kas atbrauc. Nē, nu bet kā tu sporta veidu var attīstīt, ja tu no apakšas? Ko tu gribi attīstīt? Jautājums ir, ko tu gribi attīstīt? Nu, mums viss sporta veidu attīstīt. Nu, rekur, nu, kamaniņas bobslēs mums bija attīstīts ļoti. Nu, pagaidi, ļot, viss, nu... kas no skalna brauc lejā, tas jātur. Nu, labi. Nu, bet desmit cilvēki. Ko tu tieši? Nu, bet tur desmit cilvēki. Nu, paņemam... 15 tūkstoši. Nu, paņemam, ko mēs gribam. Jā, bet viņam jau beidz, zin kā, viņam piķi. Galvenais mērķis, kas mums ir. Un kas ir blakus produkts tam? Ne, nu, tas savādāk mēs, zin kā bija, kad es runāju par šito te, kādēļ es pārstāju vispār kaut kādā veidā atbalstīt kaut kādas šitās te idejas, ja? Kad man atnāca, ja jau kuro reizi, un tad jau es drusku pieaugušāks paliku un teicu, mums ir jāatbalsta Latvijas hokejs, jauniešu hokejs. Un tad es sāku uzdot šos jautājumus, kas tieši? Un kad nevarēja sniegt konkrētas atbildes, mums vajadzīgs tas, tad es tā arī pateicu, tev vajadzīgs vienkārši organizācija, tev vajadzīgs atalgots darbs un tev vajadzīgs birojs, no kur tu vadītu kaut kādas kustības, vispārīgos teikumus, attīstam hokeju, jaunatnes hokeju, reku viņi trenējās un ko, a kas ir mērķis? A, nu kaut kas kaut kur spēlēs, izlastē, blā, tas nav mērķis. Konkrēts viens mērķis novadīs mums pie kaut kāda rezultāta, un pēc pie kaut, tas mērķis būs tas rezultāts. Un tad mēs zināsim, ko mēs gribam, kam veltīt to. Ja tā ir izlas, jā, mums tagad pie mūsu ekonomikas un vispār mūsu, cik mēs esam cilvēki, cik mums liela valsts ir, mums prieš izlases ir daudz labāk, ka viņi spēlē ārzemēs, spēlē kvalitatīvu basketbolu, spēlē tādu hokeju futbolu. Es nezinu, man nav noteikts mērķis, ja man pateiks mērķi, vai es pateikšu mērķis. Es mērķi, bet kā to, kas vispār palaistu viņus tāpat vienkārši, jā, lai jā. Visko tur skolotāji tur ģimīņi es nezinu. Ģimās. Nē, tas, kas noteiks to mērķi, tas arī parādīs plānu, kā viņi sasniegt. Federācija? Es nezinu. Pēc likuma jānosaka federācija vismēr. Es nezinu, bet kāds, kas pateiks mērķi, bet savādāk šitie visi, mēs visu gribam gan to, pie mūsu demogrāfijas, pie mūsu ekonomikas, tas nav iespējams. Nu, prioritārie sporta veidi jau mēs 1000 gadus esam runājuši. Es nezinu, vai tiem jābūt prioritāriem, jo katrs jau grib kaut kādā veidā tikt atbalstīts un to visu. Nu, guņi, tev ir kaut ko izteikt. Da nē, nu kas tas ir? Kas skaitās prioritīvs? Sporta veids, zinkā, nu, pa lielo, nu, 250 tūkstoši iedod valsts tev hokejam. Kas tas ir 250 tūkstoši? 2500 nūļi? Kas ir 250 tūkstoši? Nododas viņam bērniem. Nu, varbūt no, tās vecākiem vieglāk. Viss tā ir vieglāk, zin, tā pa lielo. Hokejs viņš izpār, viņš pa lielam, hokejs izpār uz vecāku naudas turā. Tāpēc, ka bērni... Bet tas jau, bet Kanādā jau arī. Nu jā. A Kanādā tas pats? Nu, kā, nu vairāk vai mazāk jā. Pa lielo katrs vecāks savā bērnā redz NHL spēlētāju. Nu labi, bet kā viņš izvēlās viņam komandu maksāt, jāmak... tad viņam pa visi jāmaksā? Nu viņam, nē, viņa nu, viņam ir kaut kāds maksas. Viņa tur jau ir baigi dārgās cenas vispār, lai tur tik, piemēram... Nē, nu viņi maksā vislabākais produkts ir. Ļoti nē, nu, viņi jau braukā, viņi tur pērk tur uz Zviedrijas kometas. Krosbijs to stāstīja, kā viņš ir ticis tur... Cik viņi ieguldījuši, tur pārdevuši, ko tur, ka tikai tiktu uz kredītus ņem. Kredītus. Ņem kredītus, lai braukt uz paugt, nu, pie treneriem uz tā kā nav vispār brīvi. Viņi sevī liek iekšā, to nav. Šitien jau arī tā hokejs pa lielo, viņš uz entuziastiem turā. Tad, nu, tad jā, uz masveidību jāstrādā, vienīgi, lai tauta nav... Nē, nu, tu pats tauta... saprot, no, skatiesot, Māris Martinsons, jā, uztur klubu, Zeldiņš, Jelgavs, klubu uztur. Nu, tur ar sponsors meklē kaut kāds. Viss tas uz entuziasmu. Kurbats. Kurbats Anģi Pikā. Nu, vienu dienu viņi pateiks, pietiek. Un viss, un hokejs un viss, un nav vairāk hokeja šitā.
Kādreiz Lipmans Liepājā uzturēja? Nu, tur bija Liepājas metalurģiskā rūpnīca. Nu, lai, nē, nu, tā es saku. Nu, tā bija rūpnīca, tagad vispār rūpnīca nav. Šajā valstī taču vispār nav rūpnīca. Tā nu, klubu uzturēja. Nav vefa. Nav metalurģiskā rūpnīca. Metalurgs tā bija, tur normāli nauda maksā. Nu, pat tā, viņiem ir prēmijas bija tur. Jā, nu, ir kā ir, jā, te jau cilvēkiem ir visādas domas, bet pa Zemgalu, pa Kontinentālo kausu jautā, cik viņi var aizspēlēties tālu? Es domāju, beigsies, jā, viss. Nu, to viņi aizbrauks, un tad apsīsimies, cik tālu viņi aizspēlēsies. Nu, beidzat, nu, tur labi, tur viss tas ir labi. Nu, nu bet tomēr panākums kaut kāds. Bez šaubām. Un ja Rīgas Dinamo tur aizbraukt? Nu, Rīgas no, Dinamo esi... pirmām kārtām, normālā Baša. Stāvoklī, ka Hel Rīgas Dinamo, viņi nemaz nesāka tur no tādas apakšas. Sāksim ar to. Rīgas Dinamo komanda brauc uz Špengleru kausu, tu tagad aizsūti Zemgales komandu uz Špengleru kausu pirmām kārtām. Kur Zemgale un kur Špengleru kausu? Ko tev salīdzinājums, ka tas ir līmenis. Jā. Lielo, no ko tur atbrauc pretinieks, zin kā, no tur uz dažiem spēlētājiem, no tām... Mūsē vismaz formas labi sēdē. Nu, tur dzeltenās maikās es netīšā basketījos. Nu, tur čelītis augšā spēlē vairākumā. Zinu, viņš tā kā trīs tūrs, zinu, tā kā bumbiets. Labi, es bez nagruģi spēlē, bet viņš izskatās, viņam biks, zinu. Tāds dzeltenās maikās bija. Galvenais, ka, zinu, kā agrāk, es biju tādā ekstāzē no tā, zinu, kā agrāk cilvēks iet uz ledu, ja? Agrāk. Viņam vajag, zin, lai viss akurāt slīd, zina, forši skoči aptiniet. Viņš uz nu, spēli iet... seksīgs, ja? Seksīgs. Viņš jā. Uz spēli iet uz svētkiem. Viņš atnāk baltā krēklā, zin, tur labākās drēbes uzvēl. Formu rasiņiem tur slīdis ar tādu izolāciju aptin to lenti, ja tā lenti. Vai čarkst, ja? Jā, zin, lai viss... A tur spēlē, es atvainojos par beztaktīsmu, pretinieku komandu Zemgalē bija tur. Čals augšā spēlēja uz vairākumu. Nu, tas noteikti ļoti dārgs spēlētājs. Zin kā, man pēc tam Janka man tos teica, ka tie kanādieši kaut kādi ir. Es saku, nu beidz, nu kā, kā ne, pēc tam skatījos dočkā. Bet viņš, nu, viņš vispār pēc hokejistu, viņam bikses divi izmēri lielāks, bet viņš jau nav vārtsargs, viņš ir aizsargs. Viņš, nu, viņš bloķē. Viezāks, bloķēt var vairāk. Savējos. Nu, tas ir arī, a jā, nu. Es to teicu, nu tāds paskats, nu to komandu zin, nu, ja, nu tāds tīrākais amati ir hokejistu. Tīrākais. No Zemgala nav amatieru komanda? Nu, viņi skaitās profesionāli. Pusamatieru. Nu, būsim reāli. Ja Somijas otrā līga ir pusamatieru līga, jā, nu, nu tad mēs... Nu, arī tāpēc. Nu, labi, kvalificēties var kā amatieri, ja, bet tas līmenis tomēr nu, profesionāli vai tur var kvalificēties. Ja, ja es nestrādāju, manējais vienākais ienākums avots ir hokejs, nu tad es esmu profesionāls. Ja? Bet tas jau nenozīmē, ka tu spēlē atbilstoši kaut kādam normālam līmenim, kurš, ir, kurš tiek nu, novērtēts. Kā, nu tu pa lielo, tā, zin kā, nu, ja rādītājs ir Latvijas izlases, ja? Nu ko tu aicinās? Nu Karsum tu aicinās. Tu vairāk, nu, nu labi, tur pēc gadiem. Nu, nu ok, labi, Harlijs ar visu savu diplomātiju un marketingu un visu no sākuma atskrēja aizbrauc uz Latvijas čempionātu spēlē. Labi, ka man viņš neredzēja. Tu jau biji, tu jau oficiāli sporta centrā paziņoja, ka tu izlasēji. Jā, es ka tev bija preses konferences sporta centrā. Harlijs man redzēja 2000. Jā, un viņš arī teica, tu lītās es dabūšu no tiem tur un aicināju uz treniņiem un visu. Cepur nost. Bet pēc tam viņš arī saprata pats, vai ne, klusiņām aizmirsām, ka viņš bija liels lozungs, teica, ka man pie manas spēlēs no Latvijas čempionāta. Atceries, nu, cik cilvēku. Es tagad atceries, kā tie spēlētāji bija, bet nu, tā ir tā realitāte. Nu, jā, mēs visi gribam, lai būtu, sejot, man nav žā. Viņš tik bija nacionālā čempionāta. Bet viņš spēlēja tādī... Nekur viņš nespēja spēlēt tajā... Viņš bija junioros MHL. Viņš MHL redzultīgākais spēlētājs. Viņš 16-17 gados tur likīja. Viņš beidz spēlētājs? Nē. No, okay. Viņam trauma bija. No, ok. Nu, un līdz ar to, nu, diemžēl tā ir.
Ne jau pa velti mūsu spēlētāji brauc uz Dāniju spēlēt, ne jau pa velti mūsu spēlētāji, kas ir kandidāti lokā, brauc spēlēt uz Čehijas pirmo līgu, ja? Tas pats, ja, mazais Kulda un citi. Ja, nu, tur ir, tad, tu saki tā, labāk, nu, lai te mīcās viss, kā grib, slido spēlē un paši meklē sev nākotni. Es nesaku, nu, kā tā, ir labāk. Saka, nē, es nesaku labāk, tu saki, nu, kad... Nu, kad šeit kaut ko būvēt, tomēr dārts pasākums. Es tā neteicu. A, kā tu teici? Es teicu, iedodiet, ko jūs pasakiet kāds. Vai... A, kurš lai pasaka? Es nezinu. Tev pašam jāsaka. Tu esi, tu esi hokeja federācijas prezidents. Es ko neesmu hokeja federācijas prezidents. Pagaidu, nu, tu iesi. Prezidents, es pat tā, nē, es, no, nē, nē. Es neesmu iesaistīts vispār nekādā veidā. Pagaidu, es tev nesaku, ka tu iesaistīts. Es nerunāju par hokeju. Pafilozofēsim. Tu esi hokeja prezidents. Ko tu darītu? Kad es būšu, tad es zinu. Ja es būšu. Jūs dzirdējāt, kad viņš nē, būs, tad nē, es viņu zinātu. Es tas ne, nu labi, to es pārteicos. Ja, ja es būtu, ja es būtu, man būtu tāds mērķis, ja, tad vai ne, tad es piedalītos vēlēšanās, es piedalītos vai ne kaut kādā nu, veidā. Nu, tu esi vinnējis. Jautājums ir, nu, par to saturisko pusi. Nu, tu tagad, tomēr, hokeja cilvēks, tu tagad vari uzreiz pateikt apmēram kaut kādu modeli, zinu, kas kā varētu strādāt. Jā. Zinu, kā es sāku. Es paprasītu valdībai. Valstī, lai valsts iedzīvotājiem. Ko mēs gribam? No tā mēs tur jau sāk. Mainās tās valdības tik ātri. Viens saka jā, otrs tā, saka nē. No tā, kas, ko tad tā valdība, jo valdība šobrīd ir noteicējis, cik daudz finansējums būs sportam. Lielākā daļa. Olimpisko komiteju vai caur citiem resursiem, ja, valdība nosaka. Vai tas, vai ir, to, okay, vai tas ir valdības mērķis, vai mūsu valsts mērķis ir šis vai šis virziens. Viss tad mēs zinām. Tad mēs zinām, tad mums nav jāiet, jādiedelē vienalga, kuram sporta veidam, vai prioritāram, neprioritāram, populāram, neprioritāram. Mums nav jāklāvējas pie valdības durvīm, vienalga pie finanšu ministrijas, pie izglītības ministrijas, pie kurienes. Iedodēt mums pīt, mums nepietiek naudas, jo mums vajag organizēt pasaules čempu vai to. Ja valdība ir pateikusi, klausieties, mums tas jūs pasaules čempis ir pie vienas vietas, ja? Tad mēs pat neklausam. Okay. Nē, es nesaku hokeju, es nesaku. Es nesaku, mūsu interesē jauniešu sports, mūsu interesē pieaugušais sports, mūsu interesē profesionālais sports, vienalga kas. Kad valsts pateiks, ko mēs gribam, kā valsts, kādā veidā redzēt mūsu attiestību, tad mēs kaut ko varam sākt. Šobrīd entuziasmi pilni cilvēki kaut ko mēģina darīt, katrs pa savam, katrs uz savu turienu un vienmēr atdurās pret kaut kādām sports federāciju padomēm vai valdībām vai jā. Kaut ko un neviens vai neko. Atdabū, nedabū, safantizējušies, mums jau ir, tāda mums labā tur koalīcija ir, tāda mēs dabūsim šito cauri, nedabūsim. Visu laiku kaut kāda šitā tam mīcīšanās, tam ir mazajā šmils kastē, bez konkrēta. Naudas maz. Un... Viss saka naudas maz, naudas arī daudz nevajag. Ja ir konkrēts mērķis un vieniem visiem organizēts virziens, kurā mēs gribam bīdīties, ko mēs gribam sasniegt, kas ir svarīgi valstī, tautai un visiem, kas ir okay, ar to. Ok, zin, kam ir svarīgs. Smiltēnam aiziet ar komandu pazīmēties. Es nezinu. Tas viņiem ir svarīgi. Jā, es arī nē, nu, bet es jau vienmēr tā ir. Bet kur tu kastē mainīji? Bet tiklīdz vai grēt. Amerikas prezidents arī vienmēr čempions pieņem pie zem. Visos sporta veidos. Valdi, es tev teikšu, kā ir. Un viss ir priecīgi aiziet pie viņam. No lielo. Mani bildi. Hokejs mums jau sen būtu. Ar Clinton. Ar Clinton, jā, va, to mēs skrīt kaut kur mums. Jā, netā kaut kur ir. Ir iekšējais. Bet nu tas pats, vai ne? Un tad ir vērts kaut ko sākt. Savādāk es atnāku. Man ir šis virziens, es domāju, šādi. Bet ja valsts neatbalsta to un nav kopējis tas virziens vai vispār domāšana, ka tādu varētu tas viss process izveidoties, kāda jēga sākt, jo tu ātrāk vai vēlāk atdursies pret kaut kādiem šķēršiem. Skaidrs, vajag ilgtermiņu, protams. Ilgtermiņu. Vienalga, kur tā ir. Viens virziens, otrs vai trešais, viens no taviem pieminētājiem. Jauniešu, klubu, izlases, tās izvēlēties, ja kur galvenais, lai viņš ilgtermiņu. Un pat tad, ja mēs esam neizvēlējušies nepareizo, vismaz mēs zinām, ok, šito aizvaram, braucam tagad pa šito. Pagaidām mums ir, nu, Rosols. Kišmiš. Rosols. Kišmiš. Jā. Kišmiš ir garšīgs, bet Rosols ir tāds, kas no visu garšīgs. Saļanka. Vai Saļanka, kas viss ir palicis pāri leduskapī, met tam iekšā un kaut kas jau sanāks, vai ne? Un tam vienreiz sanāk baigi garšīgi un mēģina atkārtot un nesanāk nākamo reizi. Jā, viss kaipo. Un meklē vaini treneros, kadrā tur spēlētāji un kur. Un nākošu, kad izskatīsim no... Nē, mēs tev saku. Varam izkrist? Grib un mieru. Visu ko var izdarīt? Nē, pieņemsim. Nav jau pamatojumi. Nē, bet pagāj, bet tu iedomājies, kāds šoks būtu visiem. Mēs tev kronis un tagad izskatīsim. Nu, nekāds šoks. Nē, es te prasu. No,
Tālu ir uz tā izskašanā? Nu, es domāju, ka plus mīnus viss tagad māk hokeju spēlēt tādā līmenī. Var visādi sajiet. Nu, es tev teikšu, nu, pa lielo, nu, gumēs, nu, pasaules čempionāts, nu, nav vairāk tāds tā kā, piemēram, ja tu ņem olimpiskās spēles, zini, ka brauc. Nu, ka tur vislabākie ir. Ka vislabākie brauc. Nu, tagad, nu, nebrauc vislabākie. Nu, ok, labi, tagad salīdzinām, jā. Ja? Mums olimpiskās spēles sačos, jā. Ja? Astotniekā tikām, tur Kanāda cīnījāmies, ko, nu tas vai kaut ko mums garantēja ilgtermiņā. Nākamos 7, 8, 10 gadus, tāpat arī astotniekā vienreiz tikām. Nu, un nekāda jau jēga no tā nebija. Jo tas bija viens labs čempis, tāpat kā ideāls čempis bija pagājušais, ja? Jā. Un viss. Un kas būs tālāk, neviens nezin. Neviens nezin, nu, bet es tev teikšu būs, vienu. Nebūs. Pa lielo, piekrīt, valdi, nu, vod bija lielā. Dinamo lielā komanda. Zem viņas bija, ot MHL komanda. Ot bija, ot tā jaunā. Bija uz kurien tiekties. Un normāli apmaksāts tas viss bija. Un uz visu gatavu bija. Neviens jā, pa svešu nav. Bet, nu, ja mums nav savējā. Neviens jau nesaka, ka tiem spēlētājiem ir obligāti jākļūst par NHL spēlētājiem. Ja tu neesi NHL, tad tu neesi vairāk. Nu, tā kā, nu, tev nav nu, cer, hokeju dabūt izglītību. Bet tas pa lielo, ir lielo, tas valdi, viņi pa lielo bija profesionāli. Viņi bija labi apmaksāti spēlētāji, kas, nu, dev, tā vai tā gāja paaudzēm. Nu, tu ņem visu to Latvijas izlases pa lielo ņem, tur bez diviem, trīs spēlētājiem visi izgājuši to sistēmu. Rīgas Dinamo. Makars ir izgājis uz laukumu, vai nav? Nē, es jau nevis. Es esmu tik tā aizrāvies ar savu to filozofiju, ko tu bet tas ir labi. Ka es jau vairāk nesaprotu, kas te spēlē galā galā. Mums tas televizors aizsīts. Ja Colorado iestīs kāds golu, tev tu pamodīsi. Tā tev zini. Jums tur vadība sāks mainīt, ja sāks zaudēt visu. Nē, mainīsies. Viņi nereaģēs. Stabila vadība tur ir? Kā tur ne, ir tā vadība? Nu, nav, nu, vi, nu, nu zinu, visādi. Ir. Skatamies tos, kāds biznes, nevis uz šitiem emocionālajiem visiem, ja? Kas ir super bagāti. Tādēļ viņi ir uztaisījuši visu tas. Visu sistēmu ir radīt, lai nepieņemtu lēmumus. Ne, lai klubu vērtību palika lielāk. Tieši tā. Viss. Tieši tā. Jordans, paņēma. Komandu, pa cik tur tūkstošiem? Nu, pa miljoniem. Un tagad 3 miljoni maksā. Nu, viss. Nu, viņiem ir tas viss ļoti nē, dramatiski. Nē, bet mēs tur lamājam, viņš tur tos neņem, viņš tādas neņem dārgos līgumus. Viņš tik naudiņu skaita. No, nu, jā, bet... Ļoti, protams, prieš kam viņiem pieņemt kaut kāds neracionāls lēmums, kas ir emocionāli, ja tur īstermiņa kaut kāda augšā zemē, un pēc tam, nu, viņiem ilgtermiņā nekas nav, ja? Un tādēļ tās dažas komandas ir jā, tur ir biznesa projekts, un mēs skatāmies atkal kā uz hokeju. Jā. Viņi skatās kā uz biznesa. Bet tur ir dažādi arī. Tur ir biznesa, izklaide, sports, viss kopā, un viņi ir izveidojuši tādu sistēmu, ka viens otrē netraucē. Nu, teik, un tā ir tā māksla. Teik, tā ir tā mācīties, māksla. Jā. Tur aiziet cilvēks, kurš varbūt tās pirmo reizi aiziet uz hokeju, ja viņš skatās, kas notiek. Ja. Tur ir tāds, kurš ir jau 20 gadus fans, vai ne, kurš zina katru spēlētāju, cik viņš ir iemetis statists, ja, super hokeju fans. Un tur aiziet tāds, kurš aiziet šoreiz kārtējo reizi ar kaut kādu jaunu draudzenu uz randiņu. Jā, tur ierauj visi. Un katram ir kaut kas, kaut ko tur darīt. Ne? Katrs aiziet par savu iemeslu, dēļ cits aiziet ar ģimeni, jo viņš grib pavadīt ģimeni. Tādēļ viņi ir uztaisījuši viņu tik mazāk asiņaini vairāk nekaujās, lai mazs bērniņš arī var paskatīties ar austiņām ausīs, lai nebūtu pārāk skaļi viņam. Ja? Visi ir apmierināti. Katrs nopērk savu koliņu, piciņu. Es atceros, ka no sākuma pirmais bija, ka skatījās tiem ziemeļam ir sportiem tāds nosodījums vārprots, kā viņi var iet uz hokeju, viņi tikai ēd picas, burgeris un dzer alu. Ja? Tur jau tas man tas šausmas bija. Es nu, jau ierauju. Kā var tu? Man tas tā sīta nervāja. Viņš atnāca ir atpūstījis. Viņš nāk, zin, tur cilvēki nāk pirmā puslaika 19. minūtes, viņi nāk iekšā. Tu viņi beigsies pirmā, viņi nāk, es sančam, un tāpat es sančam, man gribas. Viņi iet, es tev jau kā tagad. Maisa man redzēt. Jā. Ka iet tur, atcies tev stāstu. No visam maisiem, jā? Es, ar kādiem maisiem. Viņi iet, vai tāds te tētis bišķi lielāks vēl pa mani. Iet tāds pats mamma, zinu, un tāds paši četri bērni. Un krēslā nevar... Viņš jau tā denās, es kā tagad atceros. A Detroit bija, tad vēl tie stīkli tā nebija. Viņi vietas bija, jā, Sanči, vai tās te, nu, kur komandā. Vot tieši tā te, un viņi iet iekšā.
Un šis Jans Golubovskis, ja, spēlē Detroitā. Nu, jau sezonas beigas bija. Un viņš trāpa pa Kristavinu, un tā ripa iet, sānā iet augšā tribīnē. Un Džeks pirmais, kā ir, nu, tētis, viņam tur ir četras glāzes sala, kols, tur aizmugurē iet mamma, sīteri, iet, tur ir pīcas, tur ir viss, un tā ripa iet un tieši viņam trāpa apakšā pa to kuņu paplāt. Viņš ir to paplāt krīt. Viņi tā kā visi tie savācās, visi, tās visas paplātas arī lido. Tur aplīst viss tas rajons, ja? 3-4 rindu rajons. Es atceros, sēdēju Sandra blakām, saka, nu tur sievieta tā paņēma, nu aplēja šito baigas svīters bija Colorado Avalanche. Un viņi man saka, un ko tu domā? Kā domā vat viņi, ko darīs, vat tagad viņš apliec? Es saku, nu es nezinu, varbūt viņai jaunu tur nopirks, aizies jauno. Viņa apvilks uz otru pusi, nu, un sēdēs tālāk. Tu zini, kāds es biju izbrīdis? A pats labākais bija variants. Kapsarbu uzreiz pienācis klāt, pieskrēja. Visu to tur visiem atvainojās. Un tā pati delegācija tikai jauno Colorado kluba. Ar tiem pašiem patnosiem viņiem visu atnes, un viņi sēdē, viņiem hokejs nebija vajadzīgs, tur hokejs gāja jau. Un visi aplējušies ar rālu, smirdi. A tā sievieta, viņa mierīgi svitrīt, tur iekšā to tev uz otru pusi uzvilkt, nu tur, nu tur, jā, nu tur, tur tētis tāds, zini, nu. Divreiz lielāks par tevi. Tāds, zini, viņš uz fūras kaut kur strādā, zini, tā kā tajā brat dvā, zini, tur. Tāds paši bērni, viņam reku vajag tur ielikt iekšā tos kartupeļus, zini, ar kolu, tur notrombot visu. Tur, bet kurš ir gudrāks? Kurš ir gudrāks? Viņiem kā nākti 18 jā, tūkstoši un kol. A mums nāk 50 un tie paši radinieki. Ne tūkstoši, 50 cilvēki, no kuriem 43 ir meitenes un sievas tiem spēlētājiem. Nu, un masieri. Un bērni. Un septiņi. Kādai masieri šitāt? Kādai masieri šitāt? Un septiņi vecāk. Bet viņi vēl līdz šim bijām arī visi. Viņi neko, nekas nemainās. Bet kurš ir uzvarētājs? Tad ko tas nozīmē? McDonald's. Sports nav noteicošs. Tur strādā ne tikai McDonald's, es tev teikšu. Tur viss strādā. Tā ko viss. Es nekad neaizmirstīšu to spēli, tā ka Sanči ielika Brodorom to golu baigo. Man bija tik sūdīgi. Tur es sēdēju, man tieši Sanči biļets iedeva, mēs ar Cipu sēdējām tieši. Man tik slikti bija. Nu kā? Nu, jā, nu mēs nu, pārlidojums bija smags. Jā, smags pārlidojums. Ar kuģīti brauc uz spēlu. Un man jau tā, es jau tā tur mokos, zinu, man tik, zin kā, nu nelāpījos, zin kā. Un man brīkšē arī atsēdās, zin kā. Gribēja iešaut viņam? Nu, viņš tik smirdīgi ēdienu atnesa. Man god vārds, man pilnīgi vien gribējās, zin. Pats jau uzlaist ir soļi. Vienīgais, ka labi, ka ot Sanči to goli iemet, zin, Brodoram. Tev prieks uzreiz, ja? O, te nu, Čals prasīja par to Brodoru goli, ja, ka iemet. Jā, un es uzreiz aizgāju tur uz ratiņiem, braukāju, vadāju, tur bija, kur paņemt. I bija, ja? Jā. Vadāju? Nu, uzlaboju savu dvēseli. Uzlaboju savu dvēseli. Tikai Aliņš vai arī stiprais arbi? Aliņš man nedar. Jā, bet tur stiprā pārdēļ. Bija. Tur ar ratiņiem tādu. Ar ratiņiem brauc? Jā, ar ratiņiem tur augšā koridori uzēja. Viss bija atstāt. Tas vēl bija pirms. Tas tagad bija atstāt 2003. Tagad? Es nezinu. 2003. Es gadā. Vai tas ir 20 gadu apakaļ. Kas bija 20 gadu? Mēs ar to... Bet apsties, viņš jau neatcerās, kāds bija rezultāts spēlē. Viņš atcerās. Nē, viņš atcerās tad, kad tu iemet golu. Un Aliņš. Viņš atcerās ratiņi. Jā. Viņš atcerās ēdienu. Overtime. Viņš skatījās overtime. Sanči skatījās tikai overtime. Nē, viņš skatījās tikai no nākošā overtime aizbrauc prom. Viņš jo ratiņi neatbrauc. Nu jā, ratiņiem man būs slikti. Es no otrajā overtime. Tev tiem kuģīšiem nevajag braukt. Pa tiem kanāliem šūpo. Uzliek to rādro otrā spēle uz nulli. Nu jā, es teikšu, no viņa pavisam neizskatās. A kas noticis kaut kāds? Nu un tāpat. Nu nekas, nu neskatieties īstermiņā. Nu aizbrauc. Nē, nu tomēr divas pa nullēm. Nu, tas ir kaut kas. Bet viņi atbrauks mājās, noregulēsīs. Nu nekas nav. Nu tāpat tās. Nē, man patīk, ka Makinans dabūs vairāk pa 100 punktiem. Tāpat es zinu, ka būs Makārs būs top 5 aizsargs vismaz.
Viss būs tāpat kā bija, ja? Nekas nemainās. Ja? Ilgtermiņu neskatīt. Punkti vairāk vai mazāk. Tas ir, nē, tas ir īstermiņu, jā, viņi paši plānos, domās, skatīsies. Jā, būs, jā, nu, skaidrs, tur, jā, treneri jau. Bet ilgtermiņā tas pilnīgi neko nenozīmē. Viņiem pašiem tās viņi individuāls tagad kaut kādas likumsakarības, nu, kas tagad ir vai kas viņiem tur notiek. Nē, viņi paši 82 spēles par daudz, lai tur kaut kādas likumas. Kāpēc par daudz? Divās spēles. Nē, es saku, nu, lai tur kaut kā varētu sačkarēt. Nu, trīs nospēlēs. Tas nav 20 spēles, kur tu... Pēc tam tāpat tās visi aizmirsīs. Zini, cik reizes pagājušo gadu Colorado nospēlēja neiemetot nevienu galvu? Cik spēles? Es tev prasu. Nu, es nezinu. Es arī nezinu. Nevienu neinteresē, bet mēs zinām, mēs zinām, ka, viņi izlidoja tad par ātru playoffs, vai ne? Nu, tas viss. Šitais te viss ir romantika. Jā, viss, un jau nav jauna sezona. Bet jūs toreiz izcīnījāt arī to regulāro čempionātu uzvaru? Mēs ne. Nē. Detroit. Jūs jau bijat gudrāk. Kad mēs vinnējām, tad mēs arī pakāsām Detroit. Līdz ar to tas viss tāds, jā, tas ir iekšējais. Nu, labi, saprotams, es tādu nepareizi arī nedaudz tā... to, nezinu, stāstu varbūt tās, saprotams, līdzjūtējiem, kas ir ļoti iesaistīts Colorado spēlē, nu, tam ir jābūt tādam, nu, jā, o, kas notic, davai risinam, tas rada to tagad vai interesi, vai ne, kas tagad jā. Būs, tagad es lasīšu, ko tur eksperti runājā, nekādai, nu, katrs izteiks savu vēstuli. Es savukārt no otras puses pragmatiski sakot, nē, nekas viņi tāpat tās iemetīs nākamajā, ja nākamajā, aiznākamajā piecīt, un viss atkal nostabilizēsies. Vidējais rādītājs viņam tāpat tās būs labs. Tas augsts, jā. Ja, un tādēļ, nu, es tādēļ, jā, nu, līdzjūtēji pusi noteikti, tas ir interesanti, arī tā būs internetā, ja tā nav vairāk avīzes, tik daudz būs analīzes, kas, ko, kāpēc, un tas arī ir tas daļa no tā biznesa. Radīt stāstus, kas ir interesanti. Jā, skaidrs, jā. Ja, komandā iekšā būs pragmatiski tā. Vairākums, kas mums tur ir, ko mēs tur slikti darījām, ko mēs tur... O, tie ir mūsēji. Neko vecā spēlīts. 99. Sveika, o! Jā. Kā? Nu, lūk, un... lūk, tā. Kādreiz jau Buffalo, es atceros padomu laikos, kad lik, viņi tiek tur bija baigie bortu limētāji, es atceros, kad ieslēdzu, nu, kad, nu, zin kā, PSRS laikā jau to sāk spēle nebija. Jā, un tā, kad tur aizbrauc, sāk līmēt, un tie bortos vēl tās klāt, vēl tie skaļruņi, zin, un tad liekas, ka tu līdz salūzīs tie borti. Nu, arī kaifs, kaifs. Nē, nu tieši tā, wow, baigais spēku paņēmis. Jā, tur it kā tas pats jau ir, nekas jau tur baigi nav mainījies. Atkal, tas atkal rada priekš, tad par, nu, sajūtu, kādai tu esi atnācis to jā, spēli. Jā, nu tur jau tie cilvēki domā par to visu, mums jau tie zin, kā ir tas problēmas. Nē, nu tas arī viss maksā. Naudu, vai izveidot to, tas mums ir resursus. Atkal paņēma, jā. Tāks ir baigās štalsē. Bet viņi to atgūst. Jā. Ko tagad Roā dara? Trenē junior komandu. Savējā. Viņam piedar, viņš ir ģenerāla menedžeris. Šo, ko Radulovs spēlē agrā. Jā. Radulovs kā viņš spēlē. Bija izteicies šinī šovasar junior kanonā, Kvebekā vienas. Uz Kvebekā viņš jau baigā vispār figūru. Rembards Emadali. Es neatceros. Kvebeks Rembards. Viņi pret Karsik, tā kā Karsiks bija Monktonā spēlē. Ar Osi un Radulovs bija tajā tur. Jā, un viņš bija izteicies, ka viņam šobrīd izskatās, ka durvis ir slēgts uz NHL kā trenerim dēļ viņā. Uzvedības? Pagātnes nopelniem kaut kādiem, kā trenerim, nekā spēlētājiem. Ko viņš ir izdarījis tādu? Ko tu varētu tur bija komentēt? Tā konflikts situācija, kad viņš aizgāja projām no Avalanche'iem un laikam tad... Kaut kas nebija labi. Nu, jā, es nezinu, bet tā, tad to viņš pieminēja to vien, ka tā pieredze nesot, nepalīdz viņam tagad dabūt jaunu darbu. Jo viņš bija viens no kandidātiem dažās komandās šovasar, bet tā arī neviena. Tā izlasīja, ka viņš bija, jā, tā pateicis, ka, nu, redz, tomēr tāda zvaigzne, kā viņam ar neko negarantē, nekas netiek nē, garantēts. Nē, nekas nevienam nav garantēts, nevienam. Es atceros, ka Gretzky, nu, tā kā sāk trenēt. Gretzky spēlē makar. Jā, jā, jā. Jā, nu, tad ir labi, tad nav tik traki. Kā tomēr ir tāds vecs iziet ārā no ierienas, un tas tomēr ir. Nē, tā ir jāiemet iekšā viņam tā, nu. Jā, tur gandrīz vai iespieduši zonā ir. Šodien neiet viņiem. Jā, bet tāpat mums ir 380 ir ar visu to, kad raustās, kad nevar tāpat
baigi interesants tas YouTube šodien, došu vien jau, es nezinu, tu pasties globāli ir kaut kur jau, ja? Ko viņi saka, kas tur ir pa problēmu? Krokodils pārgrauz svātu vai ko? Nē, nē, nu, tas kaut kas, jā, jo YouTube jau, es domāju, baigi daudz tas live streams, tas jau nav tā kā kāds vietēji, ja te kaut ko dara, tas jau ir tur tāds mega... Un tā, norāv mums tādu. Tieši septiņos, ja? Norāv mums tādu. Norāv mums tādu baigo raidījumu. Jā, tu cilvēki. Jomajot. Nu, būs jāatkārt. Būs jāatkārt, tur es. Mums ar citi skatītāji ir doma, nu, doma arī vienu vēsturisko taisīt. Mēs pašlaik meklējam spēli ar Sandu Ozoliņu. Hat-trick! Tomēr mēs gribētu guņu tavu komentāru, kā viņš hat-trick met iekšā. Oh. Un... Jā, nu, tā liekas, jūs neatradīsiet. Nē? Man bija kasetē, man bija ierakstīt. Un kur ir? Tā spēle, da ko tu? Ko tu noslīcināji podā? Kasetē. Nu, tagad, nu, Nes tā, jokoju, nu, kā, kas, vecajam dīvānam, nu, kad gāja nobrukt, palika apakšā. Man viss aizgādā. Nu, viss izmet, laikam, viņa cērā. Nu, kurš te domāja? Nu, kad... Jo tagad, ja pārakstīt uz disku, tā ir no problēma. No kas disku? Nē, nu pārakstīt. Tā ir jau flašks. Nē, nu vienalga. Tāpēc tu jau arī vēl dzīvoji. Nu vienalga. Es atceros, ka tu tur baigi lēkāji, ka piekto ielikt. Nu, 5-2, ka palikt. Un ielikt. Vai, kā viņš. Nu, pirmā. Pāri... Tu visu sapurs savāc? Nē. Kāds sapurs? Viņš kā aizgāja, tad to kā... To, lai, ka zin, kāds tas goļaks bija baigi labais. Bija labs, jā, jā. Nu, kā, no saviem vārtiem? No saviem vārtiem līdz Jā, tas bija smuks. Nu tādā jau tik priecīgi. Zini, cik ilgi gaidīja viņi? Nu kā tev divi. Kaut vai tukšo strāpu taču iemet to hat-trick. Nu tas kaut kas, ko gribās sasniegt, jā. Aizsargam ir sevišķi. Nu, jebkuram spēlē. Nu, bet aizsargam, tas izbār ir pret. Tā Milans Heduks, viņš šoms... Čeks? Jā, nu tāds foršs šals čoms bija Sanča baigi. Vai tu čeki foršs čaļ? Jā. Nu tas jā, viņš tāds baigi labais čals bija, jā. Viņš saka, jomajo, kā tu 26 gols iesit sezonā, tā kā viņš tur noselē. Es 20 iesit, man jau viss durs vaļā, zina, atvēru šās viss. Liekās, no, tu tie bija tādi laiki, ja? Nu, nē, nu tas bija tas pēdējie vēl gadi, kad bija tā rezultatīvitāte augstāka un pēc tam jau. Nu, bet tur arī bija, katru gadu arī nevar viņus tā iemest. Ja? Kā aiziet, ja, principā? Nu ir, tā, zin, kā nu kā, nu tev vidējais ir tie 10-15 goli, ja, un tad ir tāds uzplaiksnījuma gads, un tad ir krituma gads. Bet vidējais tev atkal kā nosaka, paliek, spēlētā ilgtermiņa rezultatīvitāte, nu tev viņi būs pret kopējo līgu, tev būs tas noteiktais līmenis, kur tu sasniegs vienalga klips, šķības, greizs, pareizs, nepareizs, ja. Bet tad ir atkal tie otrie, ja, ka nu tagad viens gads un pēc tā vadās, tā tas nav rādītājs. 5 minūtes es beigām, 3-0 Buffalo vēl priekšā, tā kā vēl pievērsīsimies jautājumiem, 5 minūtes vēl ir palikuši. Vairāk jādod guņiem runāt, Alf saka. Vai viņš tikai nav tā viceprezidents tam klubam tavam? Fan klubam. Lisais Krols grib Sandim paprasīt, beidzot viņš piekto reizi, man liekas, to jautājumu uzdot. Kur labāk atmosfēra kārā? NKL vai Dinamo Rīga labākajos laikos arēna Rīga? Atmosfēra? Jā. Kā tu izjūti pats? Skatoties, kāda nozīmes spēle? Nu, play-off piņems. Rīgas Dinamo bija play-offā un bija arī... 10 tūkstoši halli ar 18 tūkstoši halli. Jā, salīdzināt. Decibili noteikti skaļāk tur, arī viss. Bet katrā, man pašam personīgi, katra bija tikpat vienlīdzīgi nozīmīga. Ja, tur nevar tā pateikt, ā, tur bija forši, tur bija slikti, ja, jo abas divas pieredzes bija fantastiskas. Gan viena, gan otra. Bet tu jau atgriezies arī tā fantastiski pēc būtības. Ko neviens negaidīja tā baigi. Nu, bet Rīgas, nebija arī viegli, nebija jau viss baigi grūžai. Tāpēc es domāju, ka visiem, tu tā. Bet es to arī tagad esmu sapratis, ka visu karjeru un visu pārējo, ne jau viens gads nosaka, ne jau viena spēle, ne kaut kādu vārtu gūtie vai hat-tricks vai kaut kas. Tas nosaka kopējais, ko cilvēki ir kā pieredzējuši to tavu klātbūtni medus laukumā.
spēles laikā. Cik tu daudz esi? Kādā veidā tas ir ietekmējis cilvēks? Ko viņš ir sajūtis? Vai ir paticis, vai nav paticis? Vai ir gribējis līdzināties, vai nav līdzināties? Katram ir savs sajūts. Un ja tu esi iespaidu tādu atstājis, nu tad tā viena spēle, gads vai divi vai pat pieci, nebūs tik nozīmīgi kā tas. Ķermenis bija gatavs? Man? Uz nu tā izstījās, ka bija. Nu, bija grūti no sākuma, bet grūtāk nekā bija paredzējis, bet bija okay. Bet tā ir guņa vārds. Nu, guņa, citādi mums, tā, mums jau guņa būs regulāri, te, bet tu jau mums esi tāds īpašs viests, ja, tāpēc mēs tev vairāk arī uzmanību pievēršam. Tu jau zini, kā visu laiku par Šveicē. Jā, tu jau tagad skauts, slavens skauts. Ja. Jā. Tu pat pa haļāvi iedevu šitādi. Šo ne tikai šeit. Šitā. Es tev teikšu tikai ne tāds jaks var dragāt. Jau, paskaties. O, tā, man ko tu domā, es tev speciāli tas? Cilvēks gatavojās to. Jā, tieši tā, kā nekā man jau tik bieži neaicinu uz šeit. Jūs jau tikai tev... īpašos mēs aicinu. Nu, labi, Sants. Man jau nesagaidāt tiramisu, kā tur vajag. Tev jau tiramisu. Tu pakomentē, ko viņš saka, man tā vairāk interesē. Tik to, kā Mārtins Jansons saka, ka tu esot baigi labs džeks bijis... Nu, Dinamo junioru laikos nu, jaunos neapbižo un rādīja priekšzīmi. Tā bija? Tev patīk jaunos dušīt vispār, ka vecēji? Nē. Nē, nu ir jau tāda. Nu, viņš nē, jau viņam uzru... patīk, tev ģedavšina patīk pašam guņu. Man nepatīk, ja es atnācu uz VF, es uzreiz izdīju. Nu, kā? Mums ar Kēt, kā atnācu viss? Nu, Bromska, man arī sitāk. Jā, un es teicu, šitas jāizbeidz. Tas ir kaut kāda krieva variants, zin. Nu, es tev varu pateikt, ka Rīgas Dinamo nebija. Šitajā Dinamo tā nebija. Tajā, tā kā Kārs Vitoliņš teica, ka viņš kaut kā ir... Nu kā, nu tajā laikā, man Latvijas bērzā, es zinu, man pa vienu bulku agres cita, bet agres man pa miksto, Freimans, a pa otru man Valerijs nelaicis. A Sandi paveicās, neviens nesit. Man iedeva tā, ka es pēc tam kandalā senioros, pie augstas sienas dirs. Nu kā, tu vispār tas ir šausmīgi, ne? Nu tā, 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 krieva armijas šitie, no, jā, jā. Nu debilisms. Pilnīgs debilisms. Nu tāds, nu... Nekāda vispār kultūra, nekas tagad. Nu tāds, nu... Tas bet, vairāk bet, nāc... tā bija tā veida sabiedrība. Jā, tas, tajā sabiedrībā tas parasti nāca tieši no tādiem, kas cīnījās pa vietu. Kas bija nedrošākie. Jā, nedrošākie komandā. No tiem arī nāca visi. Jā, jā, jā. Tie ir parasti tie paši bīstamāki. Priekš Dinamo Latvijas bērns laikā tie bija tieši nu, iebraucēji. No iebraucējiem. Nu, tu jau apdraudēji viņu nu, darba vietu. Nu, tāpēc, ka jā... Jā, un treneri to nezināja. Zin, ka, nē, nu kā, nu, es domāju, ka zinu. Zinā, nu, kā tu zinā, labi, treneri zin daudz vairāk. Kā tu vari pēc laikā, lai treneris nezinātu, tas 100% bija, tas viņš var apjovam bija tā, ka viņš Pēķi? Atbrauc uz, jā, Pēķi, ka atbrauc uz Ļeņina ielā, vēl tajā dzīvoklī bija, izsauc tur vienu, otru, izsauc Oļegu Šeļaku, zin. Viņš saka, nu, davai izstāst, nu, ko jūs tur vakardien atnācāt, tur no Daugavs ir no turistu, tur, kur tas bija, Zinovievs, kur bija, da, tas saka, ja jā, neredzēju, a, ko, pa ko viņi tur runāja, nedzirdēju, zini, tas tā kā šitajā te, viņš saka, tu neko neredzi, neko nedzirdi, a, kā tu gribi lielajā komandā spēlēt, saprot, nu, līdz tādai sistēmai, viss tukač bija vienmēr, tajā laikā. 4-0, Sandi otrā spēle pa nulītēm, tev garstauklis nav sevišķi omulīgs ieraudzot nulītes Kolorādo. No nav, no es sāku, es skatos no tāda. No tāda jā, nu, zin kā, bet es zin kā, mēs kā fani, es varu Kolorādo fani. Tā, ka vismaz Dalins goli iesīt, vārds ar noņēmē. Nu, vispār. Tagad aizies karjeru viņam kalnā. Jā. Sāks spēlēt, mūs. Sāks spēlēt, tagad atvērsim. Jā, savādāk jau tam, cik tu var. Jā, tāda šobrīd diezgan mierīga spēle. Sākumā bija tāda asuma, tāda, nu, tā kā, bija tā, likās, nu, tuliņ, nu, salauz basu. Pirmās 5 minūtes Colorado bija vadībā. Dejoja. Morāli. Morāli bija vadībā, jā. Nu, ar to arī beidzās tā viss dominants tik liela. Jā, tev ir kāds labs draugs palicis no 96. Gada Avalanche komandas, kur vēl šodien sazinies? Nē. Nav neviens, ja? Nē, nu kā laiks, laiks attālums. Nē, nē. Nav tā, ka... Nē. Uz vietas, ka tu, teiksim, bija komandā, jums bija kaut kāds attiecības ar kādu draudzīgs?
Mēs tā ļoti, tikai ģimenēm draudz? Vai... Daudz pavadīju ar to pašu Heiduk laiku. Mēs golfs, tāpēc, ka bija šis pats lāģers, jā? Nē, nē, mēs vienkārši ap divu iesākām tanī laikā viņš golfs spēlē. Viņš tāls no sots lāģera. Viņš jau daudz jaunāks bija. Viņš daudz jaunāks. Un, daudz jaunāks. Un man jau bija, es jau tik bija 19 gadu, viņš jau pa kādiem 7-8 gadiem jaunāks, viņš vispār īsti neapzinās, ko tas nozīmē. Bet mēs golfu spēlējām līdz ar to golfu laukumā daudz pavadījām. To laiku, ja mēs bijām vienu līmeņu spēlētāju un vienā... Golfu laukumā baigi interesanti. Jā. Nu, ja tā tur atcerās, tas pats ar Robičiku Niedermajeru, mēs baigi daudz Anaheimā spēlējām, tad mēs tur tādī lockout gadā pokeru sākām spēlēt, jo tā filma iznāca Rounders, un tad bija ļoti tas populārs, kaut kāds tāds ārpus hokeja aktivitātes, kas savieno. Un, nā, noteikti, nu, pirmos gadus tie bija, jā, Gusāros ar Kamenski, jo, nu, tad gan mēs bijām no viena. Lāģeri, jā. No viena lāģeri, un visi saprat. Krievu pusvārdā, pusvārdā, ko kas nozīmē, ja, un par ko tiek runāts, ja, kad tur, nu, kad tur, jā, kas mums likās, ha-ha, baigi smieklīgi, ja, un citiem nē, ja, debilis. Jūs krieviski runājat savā starpā, nu, tad, jā, kā tie amerikāņi to uztvēr? Neko, nu, mierīgi, ja, nepatīk jau, ka tur... Nē, nu, nepatīk, nu, centās jau būt pieklājīgi, un, ja, nu, vēl kāds sēž pie galda, un... Nu, nav patīkami, jo viss runā un zin, ka var runāt vienā valodā un ka izvēlās runā. Nu, katram cilvēkam jau zemeziņā liekas, ka viņi aprunā. Un ejiet sevišķi, ja pasmējās un paskatās uz tevi, nu, tā kirdīgi, vai ne? Tad jau noteikti pa man runā. Nu, vai ne? Ībaši jau vēl mūlu zem pieliet. Un tad jā... Jādod štākā. Jā, jāskaidros attiecīt. Bez mutvārdiem. Sam, kā tu uzskati, paik daudz rāda Netflixā filmas par tādas, nu kā, Last Dance un ko, pa Colorado nav nekas tāds, teiksim, tu nezinu, vai ir vērts par tādu, par tiem laikiem uzņemt, vai jums ir kaut kāds bijis? Kaut kāds... Tas ir vēsturiskās dokumentālās filmas ar savu veidu mākslinieces. Bet ir tā kaut kur prasīts, kaut kas tu esi kaut kādā... Par tādā... Colorado tieši, jā. Nē, nav bijis. Par to zelta tās... laika arī, ne... Zin kā, tas katram personīgi liekas zelta laika, ja? Vai jā, tur nozīmīgi. Viņiem vajag 5 reizi vinnēt vai 3 reizi. Nu, tur ir jābūt tā jā. Nopietni. Es tādā nosties par Beckham, nu, interesanti. Es daudz lietas nezināju, jā. Jā, un tā nosties, tā bija viena no, arī man, nu, es nebūtu pats skaties, piemēram, par Jordanu, nē, es nosties, es negribu sabojāt savu kaut kādu priekšstatu, kas man bija tanī laikā. Citiem atkal interesē. Interesanti, ja ir uzzināt kaut ko, par ko var būt tu tās. Tu neviens nerunāja, tanī laikā negribēja runāt, negribēja atzīt vai kaut ko tādu, kas nebija pieņemams, un tāda pastāst. Nu, ja cilvēkam tas interesē, nu, tais. Atkal, ja ar to var cilvēku nopelnīt, tad ir labi. Nu, grib salaukt. Nu, 5 sekundes paliku, viņš uztrauc. Atdod bērnam kādam. Nu, nu pilnīgi, jā. Nu, labi, viņiem tur tādas nu, problēmas tik daudz nav kā Latvijā. Nē, nav. O, tur problēma vispār nav. Es tā, ka iegāju pirmo reizi. Viņš ja redzē. Viņiem ģērt, vai man šūflāda atkārās. Es zinu, kā katram ziņā. Tur katram, nu, es tikai, nu, tu iedomājies, tur, es iegāju tajā istabā, un tur katram, un tāds, loks, ja, ot tāds tā kā katram lodziņš, un no turienes ārā, nu, nu izsabās, nu, šalāt, tā, nu, cik plāvs, cik, daudz, cik daudz, nu, cik tev vajag, vienam. Cik tev vajag, nu, 150, 200, nu, katram. Tā te, ja, ot tā te, nu, viņi nāc, sančam tur vispār bija, es skatos, viņam nūji tur bija, ot tā te, aiziet notrenējās, zin kā, viņš iet uz ledu, viņš nemaz netin, viņam tur veseli kaut stāv pirmo trapu, kas trapās aiziet. Nu, te pakausies vēl. O, Girgensons! Nu, es skatos, te čaļi... Čaļi... Nu, dusmojās runāt. Tu jau varēs hetriku uztaisījis, jā? Uzsits tu... Nē, nē, tāda hetrika ir tas iesit. Jā, jā, un vēl izkaujās. Rīgas Dinamo laika ar... Jā, jā. Nē, tas ir godīgi kaus. Jā, tas... tas man patīk, ka tāds arī vispār es uz... Tas nāk no veciem. Jā, veciem. Tagad jau... Ne, nu, tagad... Kaujoties, tu var daudz vairāk zaudēt nekā... nekā... Nu jā, un, nu, viņi cenšās to izskaust. Vēl paliek tas nedaudz, tas gladiatoriskums. Nezinu, vai tāds vārds vispār ir. Tāds jā, nu ko, spēle 4-0, liels pārsteigums. Jā. Vajadzēja 4 plus likt uz Buffalo, nevis uz Colorado.
Jā, nu tā kā tad jūs neuzmanējāt. Mans čeks ir nomirs. Jā. Jā. Čeks nomirs, jā. Jā, tēdus, tad tev vajadzēs jaunu būvēt šovakar. Rītā. Šovakar, rītā, vakarā. Šovakar naktī vēl spēles. Šitā ir diena. Ā, tu... Visbeidzās rīt. Jauna diena. Jauna dzīve. Skatītāji, mēs atvainojamies YouTube vārdā, ja, kad pārējai... Nē, tu atvainojies, mēs neatvainojamies. Kad tā pārējai nesanāca, tie ir veiksmīgi. Bet ierakstā viņa būs viss ok. Bet ja, mēs saprotu. Zinām. Mēs ierakstā zinām. Viņa būs. Es zinu, ka mūsu skatās, kā guņi saka, pa trīs reizes skatās. Es tev teikšu tā. Nu, ot, tie ir konkurenti. Kas, jā? Čaļi, jūs zinat mierīgi. Dargie līdzotēji, tie ir konkurenti. Jā, skatāties ierakstā. Jā, skatāties ierakstu, un biežāk skatāties, mēs vienmēr močīsim korkas. Jā. Tātad mums prasa, kad būs mums atkal hokeja apskats. Nu, liezīsim vāciņus mēs. Tulklējumā latviešu valodā. Jā, tad YouTube sataisīja vai vēl raustās, kas ir labāk, jā? Nu, droši vien pasauli tomēr... Uzbruk viņam tā, nu kā spiediens bija liels YouTube šodien. no visu pasaules. Neizturēja, jā. Nu ko, skatītāji, paldies, ka esat mums, paldies, Sam, ka nebija lepens atnāca ar visu krekli. Zin kā, tu tomēr, ka tu to kolorādo, ka tu šito te uzvelc, tad, zin, tad uzreiz tās, nu, mēs saprotam, no kurienes viņš ir vispār. Jā, mums... Citā, tur atnāca šlipsi. Mēs zinām, no kurienes. Nu, tu esi melnais vilks, jā. Kugo. Kugo. Tā kā skatītājs, skatāties hokeju un mani galvenais jums parakstaties uz mums, jo mums jāsasniedz, uz mūsu kanālu mums jāsasniedz 10 000. Nebūs 10 000, guņi vairāk nenāks pie mums. Tā kā parakstaties tas visi tā kā, tie. Ka, kas tā to 10 000? Mums vajag 10 000. Un? Mierīgi. Parakstītāji. Nu, pasaka, kad vārdu. Vajag vai 10? Vajag obligāti. Vajag obligāti, ja būs tā kā... Agrāk teica, ja slikti uzvedīsties, neparakstīsties, tu saldētis neatnāks. Un uz šo labo notu mēs pabeigsim šo pārēdu. Vai Sniguričku. Vai Sniguričku neatnāks. Sandi, Colorado čempions! Vienmēr. Vienmēr. Veči, katrs atsevišķi, mēs esam viens pirksts. Visi kopā esam dūri. Pamēģina atlap. Labi jau teic, bet bumbā dosi. Kopā par skaistu spēli William Hill LV. Nav svarīgi, kur atbalstam savējos. Svarīgi ir tas, ka mēs esam kopā ar viņiem. Domās un darbos. O, oh, cik skaisti! Bet vai varētu uz drūzdiņu atrak?